daudz no jums ir atsaukušies aizsardzības ministrijas aicinājumam nākt kopā un diskutēt par aizsardzības lietām. Esiet sveicināti. Man sauc ir Edijs Bošs. Es nezinu īsti, kāpēc aizsardzības ministri uzrunāja mani, lai es te kaut kā moderētu to pasākumu. Es jau neesmu iesaucamajā vecumā vairāk, bet ja no aizsardzības ministrija kaut ko uzstājīgi lūdzu, tad, protams, kā teikt, labāk nevajag vai negrāv uzpilns. Tā kā es centīšos to darīt, bet mums laika nav daudz, divas stundas, mums četros jābūt projām no šejienes citādāk. Soda naudu savu aizsardzības ministrijai būs jāmaksā, un mēs nevēlamies militāro budžetu bendēt, tā kā mums jābūt būs operatīvi, un tiešām jāiekļāvās šo divu stundu laikā, un ir daudz ko runāt, un daudz runātāji, cerams daudz ideju, ko apspriest, un tāpēc to visu arī operatīvi mēģināsim izdarīt. Pavisam trijos vārdos, kā mēs strādājam šodien, jums nedaudz tā dienas kārtība ir priekšā, bet nu, es pavisam īsi. Mums būs divas, sāksim ar divām prezentācijām, pētnieku prezentāciju, bruņoto spēku. Vadības prezentācija par tendencijām, kur mēs ejam, kur mēs esam, kur mums jānokļūst. Un tad ķersimies klāt pie politiskajām diskusijām, varētu pat tā teikt. Kā jūs zināt, aizsardzības koncepcija ir laika pa laikam jāatjaunin, jāpārstrādā pēc ik pa 4 gadiem. Nākamgad par to atkal diskutēs Saeimā, tā kā arī politiķiem plašākai sabiedrībai par to būs, kas sakāms, tā nebūs tikai diskusija nozars iekšienē un dziļi tehniski, bet arī par politiskiem jautājumiem, un tos tad arī pēc teiksim, pētījumu un nozars skatījumu uzklausīšanas centīsimies visu apkopot. Par to, kā mēs to diskutēsim un kas mums šeit no frakciju pārstāvjiem piedalīsies, es izstāstīšu, tad viņi kāps tur augšā. Bet pagaidām es dodu vārdu uzreiz Uģim Romanovam, viņš ir Latvijas aizsardzības, Latvijas ārpolitikas institūta pētnieks un Baltijas aizsardzības koledžas pasniedzējs, kurš mums pastāstīs, kāds ir tas konteksts, kurā mums ir jādomā par savu aizsardzību, koncentrējoties taiskaitā uz Krievijas drošības politiku nākamajā periodā. Uģi, lūdzu. Ministrs, komandierkungs, ģenerāļi, cienījamie klātesošie. Tātad man atvēlēs 10 minūtes, un šajās 10 minūtēs es centīšos ieskicēt Krievijas nacionālās drošības prioritātes un politiku, un ar galvu nosvaru kāds varētu skart potenciāli ietekmēt Latvijas militāro drošību. Līdztekus ekonomiskiem, ģeopolitiskiem faktoriem, dažādiem ārpolitiskām un iekšpolitiskām ambīcijām valsts bruņoto spēku attīstība principā tiek balstīta uz diviem pilāriem. Pirmais ir izpratne par potenciāliem draudiem, kas konkrētai valstī draud, un otrs ir nākotnes kara vīzija. Līdzīgi ir sagādot šī prezentācija. Es sākšu ar draudiem Krievijas izpratnē, tālāk es stāstīšu par galvenajiem Krievijas militāru doktrīnu atspoguļotiem faktoriem, kāds izskatīsies nākotnes karš, un noslēgumā es uzsvēršu šī brīža reformas, īpaši koncentrēties uz rietumkara apgabalu, kas mūs teorētiski visvairāk skar, un prezentācijas noslēgumā es īsumā pieminēšu atsevišķus secinājumus un ieteikumus, kas tie tikai daži no secinājumiem šī pētījuma, kas vairāk attiecināmi uz šīs dienas diskusijas saturu. Runājot par draudiem. Krievijas doktrīna principā identificē trīs draudu kategorijas. Pirmā ir draudi, kas saistīta ar Krievijas teritoriālo integritāti un Krievijas pierobežu valstu stabilitāti. Otrajā kategorijā ir sociālpolitiskie konflikti un terorisma draudi. Savukārt trešā, kas principā ir svarīgākā mūsu kontekstā, ir NATO un ASV interešu ideoloģiska un praktiska ekspansija Krievijas interešu zonā. Tieši šie draudi tiek izcelti kā viena no centrālajām Krievijas militāras drošības problēmām. Un kā jūs esat pamanījuši, pastāvīgi tiek uzturēta informācijas telpā gan Krievijā, gan tās rietumu pierobežā. 2008. Gada Grūzijas karš un sākoties ar 2014. Gadu karam Ukrainā, Krievija nepārprotami demonstrē, ka kāda tālāka NATO interesa sfēru ekspansija Krievijas interešu virzienā netiks pieļauta. Un atzimušās lielvaras uzstādīto sarkano līniju šķērsošana var beigties arī ar militāru konfrontāciju. Turklāt, papildu tam, Krievijas militārās agresijas tiek izmantotas, kā līdzeklis demonstrēt reģionam, kā ASV un rietumu drošības garantijas nav neko vērts. Runājot par nākotnes karu,
Krievijas izpratnē, tad jūs redzat galvenos punktus, tā ir militāra un nemilitāra līdzekļa integrēšana dažādu taktisku, operacionālu un strateģisku līmeņu mērķu sasniegšanai. Kardarbība galvenokārt notiks biezi apdzīvotās vietās, plaši tiks izmantot speciāla operācija spēki, augstas efektivitātes konvencionālie ieroči, bezpilota lidaparāti, elektroniskā kardarbība, autonoma robotizētas sistēmas, vadības sistēmas tajā skaitā. Un turklāt nav izteikts vienas frontes līnijas, darbības, kardarbības uz pretinieku notiek visā pretinieku teritorijas dziļumā. Papildu tam, lai uzsāktu militāru konfliktu, ir nepieciešams ļoti īsts bruņoto spēku sagatavošanas laiks, turklāt mērķu sasniegšanai tiek plaši izmantot dažādi neregulāri formējumi privāta algotņu firmas, tajā skaitā iesaistīts dažādas politiskas un sabiedriskas organizācijas, kas tiek algotas specifisku politisko mērķu, sociālo mērķu īstenošanai. Un papildu tam netieša un asimetriska kara vešanas paņēmieni arī ir viens no nākotnes kara elementiem. Savu paradoksāli, ka jūs noteikti pamanījāt šo te identificēto kara vešanas metožu līdzību ar to, ka šobrīd notiek Ukrainā. Un viens no centrālajiem iemesliem šādi politiski fokusētu paņēmienu ieviešanai ir saistīti ar vēlmi izmērīties no tiešas militāras konfrontācijas ar NATO un Rietumu lielvalstīm. Un tam ir divi galvenie iemesli. Pirmkārt, neskatoties uz vērienīgajām reformām, NATO spēki ir tehnoloģiski pārāki. Un kaut arī lēnāk iespējams kara sākotnējās fāzēs, taču visticamāk ģenerētu spēkus, kas spētu pārspēt Krievijas militārās spējas. Un otrkārt, Krievi izmanto netiešus kara vešanas paņēmienus un pielāgot tos īpaši tādos virzienos, uz kuriem NATO un Rietumu valsts vēl aizvien nav efektīvi gatavas rieģēt. Tagad īsumā par Krievijas bruņoto spēku reformām. 2008. Gadā uzsāktās vērienīgās reformas aptver ne tikai izmaiņas bruņoto spēku organizācijā, bruņojumā un apmācībā reformas mums ir salāgots ar izmaiņām sociālajā sfērā, saistīts ar jaunas paudzes komandējošā sastāva veidošanu. Turklāt arī sociālās garantijas un dzīves līmenis tieši bruņoto spēkos dienošiem personāla sastāvam tiek pastāvīgi paaugstināts. Pēc būtības tam būtu jārod nepieciešamā sinerģija liela un vērienīga apjoma reformu realizēšanai Krievijā. Pēc Krievijas aizsardzības ministrijas informācijas reformētiem bruņotiem spēkiem būtu vienlaicīgi jābūt spējīgiem piedalīties divos reģionālos karos. Līdzīgi kā jebkuras citas valsts bruņoto spēku pilnveidošana arī Krievijas armijas attīstība ir atkarīga no pieejamiem resursiem. Un kopā es redzu šajā slaidā diezgan uzskatāmi, kad pieejamie finansiālie resursi ir krasi pieauguši un turpina pieaugt. Piemēram, salīdzinot 2014. Gada aizsardzības budžets bija 3,5% no valsts iekšzemes koprodukta, kas ir 70 miljārdi ASV dolāru. Savukārt 2015. Gadā prognozētie tēriņi aizsardzības budžetam ir 4,2% apmērā no iekšzemes koprodukta, kas ir 88,3 miljārdi ASV dolāru. Tas, kas mums ļoti lielā mērā skar, ir Krievijas rietumu vektora attīstība, un šī te rietumu kara apgabala tieši militārā spējas pēdējo gadu laikā ir ļoti būtiski uzlabotas un tiek joprojām pilnveidotas. Minēšu tikai dažas piemēras. Ir izveidotas jaunas un modernizētas esošās vienības, tajā skaitā 25. Motorizētā kājnieka brigāde tiešā Igaunijas robežas tūmā, austrumos no Peipus ezera, atjaunot Ostrovas aviācijas bāzes Pleskavas apgabalā, kur atrodas, kur izvietotas modernas un modernākās armijas aviācijas vienības, gan kaujas helikopteri, gan transporta helikopteri. Ir izveidots ļoti efektīvas pretgaisa aizsardzības tīkls, kas pēc būtības noklāja Baltijas reģionu. Papildu tam izvietotas balistiskās raķešu sistēmas, kas spēja neutralizēt strateģiski svarīgus mērķus. Tādus kā komandvadības elementus, transporta tīkla mezglus, bruņojuma noliktavas, uzņemošās valsts infrastruktūru. Dažādu faktoru ietekmē reformu gaita un saturs pastāvīgi tiek koriģēts, taču reformas notiek un tās ir ļoti mērtiecīgas. Attiecīgi var izdarīt pieņēmumu, ka pēc kara Ukrainā šīs reformas tiks turpināts koriģēt un mēs redzēsim
jaunums šajā jomā arī. Sumējot rietumu vektoru faktoru, Kremļa izpratnē rietuma kara apgabala nodrošināšana ar modernāko ekipējumu rada nepieciešamo militāro balansu un atturēšanas efektu NATO klātbūtnē tiešā Krievijas robežas tūmā. Attiecīgi moderno sauzemes spēku kara tehniku pēc masveida ražošanas visticamāk saņems tieši rietumu, uzsāk saņemt tieši rietumu kara apgabala vienības. Otrakārt šāda ekipējuma spēku koncentrācija īpaši tālās distances pretgaisa aizsardzības tīkla un balistisko raķešu kombinācija rada operacionālo un taktiskā līmeņa priešrocības kara vešanai Baltijas teritorijā, ja tāda situācija notiek. Visticamāk, Baltijas reģions arī turpmāks no Krievijas puses tiks plaši izmantots dažādu atturēšanas pasākumu realizēšanai, kā mēs šobrīd novērojam. Ko viņi cenšas panākt? Viņi cenšas ietekmēt potenciālo pretinieku lēmumus, signalizēt NATO un ASV, atkal, ka jebkāda veida ekspansija, militāras infrastruktūras izvietošana Krievijas robežas tūmā, interešu zonā, netiks nepamanītas. Un tas tiks darīts dažādos veidos, mēs redzēsim, ļoti novērosim un turpināsim novērot dažādas mācības, informācijas, darbības informācijas telpā. Viens no visplašāk pielietojumiem līdzekļiem būs turpmāk, arī kā mēs šodien jau redzam, darbības Baltijas gaisa telpā un Baltijas jūras starptautiskajos ūdeņos. Šie kā incidenti pieļauj ļoti plašu notikšā interpretāciju, kā arī rada plašu rezonanci dažādās informācijas telpās. Kāpēc Baltijas reģions? Iepriekš uzskaitītie fakti par to, kā veidojās Krievijas bruņotie spēki, kādi ir viņi izpratnē draudi, liecina par varbūtību, kā arī notikumi Gruzijā un Ukrainā, liecina par varbūtību, ietekmes sfēra pārdalīšanai Krievija izvēlēsies militāru konfrontāciju līdzīgi kā Gruzijā 2008. Gadā, nav izslēgta iespēja, ka attiecību sakārtošanai NATO vai kādu lielvaru, Krievija izvēlēsies tieši Baltijas reģionu. Un jūs redzat slaidā trīs galvenos iemeslus, kāpēc tā. Tad mēs vēl aizvien, salīdzinot ar Krievijas militāro vienību infrastruktūru spējām, principā neesam spējīgi gatavi radīt tādu atturēšanas efektu, lai viņi neizvēlētos Baltijas reģionu. Otrakārt, Baltijas spēju operacionālu vidi, piemērot dažādu scenāriju realizēšanai, ietverot pilnu mērogu militāru uzbrukumu. Un, protams, Krievijas interesēs ir turpināt uzturēt un veidot šo te vidi tādu, lai viņi varētu veikt un realizēt dažāda veida scenārijas, realizēt dažāda veida scenārijas. Un pētījuma noslēgumā, prezentācijas noslēgumā es uzskatīšu dažus šīs diskusijas saturam piemērotākos secinājumus. Tātad, tie būtu. Jūs redzat, viens no faktoriem, ar ko nāksies saskarties krīzes vai gara gadījumā valsts aizsardzības sistēmai, ir plašs operacionāls spēku pielietojums, kas tika pieminēts iepriekš un kas mērķiecīgi tiek attīstīts Krievijā un parunitāla formējuma izmantošana. Un viens no līdzekļiem, kas iespējams nodrošinātu spēju savlaicīgi identificēt un neutralizēt speciālu operāciju spēku un dažādu neregulāru militāru vai paramilitāru formējumu aktivitāti visā valsts teritorijā varētu būt uz teritoriālām vienībām, kā arī citām valstiskām organizācijām, piemēram, pašvaldības policijas, balstīta visaptvarošu informācijas tīkla izveidošana. Būtiska nozīme šāda tīkla darbībai, protams, ir vietējo iedzīvotāju iesaistīšanai, bet tas atkal nozīmē, kad būtu nepieciešams veikt attiecīgi civilizētoju apmācību un sagatavošanu. Turklāt, bruņotajiem spēkiem pakāpeniski būtu jāskatās virzienā uz tehniskām, dažādām tehniskās izlaukošanas iespējām teritoriālās aizsardzības vajadzībām. Un attiecīgi NBS scenārijos, balstoties iepriekšējām rekomendācijām, būtu jāmēģina, jāizspēlē dažādu veida situācijas un novērtēt šādu piedāvājumu efektivitāti, lai varētu veidot un attīstīt tālāk šādu veidu koncepciju. Nākošais faktors – ļoti īsts militāro spēku sagatavošanās un spēku koncentrēšanās laiks. Tātad, lai adekvāti varētu reaģēt NBS, būtu jāpārskata militāro lēmumu pieņemšanas procesa metodas un līdzekļi. Ņemot vērā ierobežotos resursus, viennozīmīgi mēs neskatāmies uz augsta līmeņa automatizētām vadības sistēmām.
kas nodrošinātu centralizētu vienību vadību, saglabājot potenciālam pretiniekam līdzvērtīgu vai ātrāku lēmumu pieņemšanas procesu. Savukārt mēs, ko varam darīt, mēs varam kompensēt šo ar maksimāli decentralizējot vienību komandvadības struktūru, veidojot alternatīvas komandvadības ķēdes un deleģējot vienību, deleģējot atbildību uz nelielām vienībām. Papildu tam ir vēl viena priekšrocība šāda veida tā taktikai un pieejai vadības organizācijai. Šāda decentralizācija ierobežotu Krievijas tehniskās izlūkošanas un elektroniskās kara skaradarbības efektivitāti. Taču jāpiebilst, ka šāda decentralizācija arī ir ļoti dārga, jo tas ietver ļoti lielu daudz un dažādu veidu komunikācijas sistēmu iegādi plus personāla sastāvu apmācību. Ne tikai kā lietot komunikācijas sistēmas, bet kā pieņemt lēmumus. Un tas nozīmē, ka virsnieku un instruktoru apmācību sistēmā tas prasītu diezgan pamatīgas korekcijas. Otrakārt, valsts militārai doktrīnai vajadzētu paredzēt vienību decentralizāciju, tajā skaitā decentralizētu apgādes sistēmu, materiālisko līdzekļu un munīcijas uzkrājumu veidošanu. Tādējādi tiktu samazināts uzbrukuma gadījumā reaģēšanas laiks un nodrošināt ilgstošu autonomu apakšvienību funkcionalitāti. Trešais punkts – nacionālās likumdošanas piemērošana. Šeit es neiedziļināšos niansēs, bet taču šī brīža redakcija vairākos ar valsts militārās drošības saistītos normatīvos aktos nenodrošina adekvāti īpaši valsts resursu pielietojumu draudu novēršanai. Runājot par vienību lielumu, kas būtu piemērots un atbilstoši mūsu vajadzībām, gan samērojams teorētiski ar ekonomiskajām iespējām, ir, mēs runājam par divām kainieku brigādēm, kas ir kolektīvi saliedētas un spēja reaģēt 12 līdz 24 stundu laikā pēc brīdinājuma pavēles saņemšanas. Savukārt, šīs vienības būs funkcionāls un efektīvas vienīgi ar priekšnosacījumu, ja viņas tiks integrētas teritoriālo vienību kaujas spējās, teritoriālo vienību darbībās. Kas savukārt būtu efektīvas, ja viņas darbotos kā mazas, spēcīgas mobīlas vienības, kas var iesaistīt pretinieku visā teritorijas dziļumā. Šeit es vēlos pieminēt vēl vienu faktoru, kas gan nav atspoguļots mūsu pētījumā. Tas ir 2015. Gada augustā RAND korporācijā publiskotais pētījums, kurā tiek norādīts, ka ja Krievija izvēlētos konvencionālu bruņu uzbrukumu Baltijas valstīm, šobrīd triju Baltijas valstu galvaspilsētas tiktu okupētas līdz 60 stundu laikā. Savukārt, lai atturētu nepieciešamības gadījumā kavētu pretinieka uzbrukumu Baltijas valstīm, būtu pastāvīgi nepieciešams uzturēt trīs kājnieku brigādes plus visu nepieciešamo ekipējumu, bet šīs kājnieku brigādes ir papildus tam, kas jau ir Baltijas valstīs. Šis pētījums bija tieši koncentrēts uz Amerikas Savienoto Valstu sauzemes spēku izvietojumu. Papildu tam, lai atgūtu kontroli par okupēto Baltijas teritoriju, būtu nepieciešamas 14 brigādes. Vienā brigādē orientējuši 5000 karavīru, bet tie nav tikai kājnieki. Lai šīs vienības būtu spējīgas operēt, būtu nepieciešams arī visa veida apgāde, vadības elementi, uguns atbalsts un viss, kas saistīts, lai padarītu 70 000 lielu karaspēku funkcionālu. Tas uzsver pēdējā šajā slaidā minētā punkta svarīgumu uzņemošās valsts infrastruktūra, attīstība un aizsardzība, kas nodrošinātu šādu veidu spēku sliktākajā gadījumā uzņemšanu, drošu uzņemšanu. Tas principā arī viss, ko es jums gribēju pateikt. Jums kādi jautājumi, šeit vēl ir Mārtiņš Vērniņš. Mēs kopā izstrādājam šo pētījumu, jums jautājumu, tad droši vēršaties, mēs pastāstīsim sīkāk. Jā, paldies. Jā, paldies, es par gandrīz iekļaušanos 10 minūtēs. Es zinu, ka necilvēcīgi prasīgi cilvēki ir uzrakstījuši detalizētu pētījumu un prasīt iekļauties 10 minūtēs, bet es ceru, ka diskusijas laikā jums būs iespēja arī mums palīdzēt virzīt kaut kādā virzienā. Pirms mēs sākam diskutēt vēl viens briefings no bruņoto spēku vadības puses ģenerālleitnants Rēmans Grāvs, lūdzu. Jā, paldies. Jā, patiešām kuplā skaitā no šeit labāk redzams. Godājās ministra kungs, Saeimas deputāti, klātesošiem. Jā, kā redzat, iepriekšējais Suģira Mano briefings jau vien norāda, cik nopietni šobrīd jādomā par valsts aizsardzību, kā ir mainīsies drošības situācija mūsu valsts robežām, un līdz ar to ir jāizdara secinājumi un jāveic tie darbi, kas mums jāveic.
Bet varbūt pirms es nedaudz painformēšu īsi, mēģinot iekļauties 10 minūtēs, ko tu bruņoto spēka dars, tomēr vēlētos nelielu vēsturisko ekskursu. Mūsu attīstība ir ļoti interesanti veidojusies un nonākšu situācijas, kāpēc šobrīd, tieši šobrīd ir vajadzīgi tādi līdzekļi, par kādiem mēs runājam, kas patiešām mūsu valsts ekonomikai ir pietiekami liels, nopietnis, teiksim, tāds sloks, ja tā var teikt, to papildus uzdevums. Proti, 90. Gada sākumā, tad, kad atradās mūsu teritorijā Krievijas federācijas vienības, mēs patiešām rūpīgi tajā laikā īpašo zemesardzību, arī citās vienības domājam par valsts pašaizsardzību. Mēs orientējamies valsts aizsardzību ar tā laika pieejamiem gan ekonomiskiem, gan tehniskiem līdzekļiem, un mēs bijām ar šādu domāšanas veidu. Pēc tam pirms NATO iestāšanās periodā runāja par 90. Gada beigām, 2000. Gada sākumu, mēs arī vairāk un vairāk sākām runāt tādās, nu, kolektīvās aizsardzības mums garantiju kontekstā, un visi mēs sākām saprast un atcerēties 5. Paragrāfu. To mēs visu laikam sabiedrībā visi, ko zin, no NATO ir 5. Paragrāfs. 5. Pants, kas garantē šo aizsardzību. To mēs arī balstījām mūsu domāšanu un mūsu valsts aizsardzību. Nedomājot ne par ko citu. Pēc tam, iesaistot, esot jau NATO, radās nepieciešamība pievienoties koalīcijas spēkiem, NATO spēkiem dažās operācijas, mēs sākām domāt par mūsu spēju attīstību, bet vairs tikai kolektīvās aizsardzības tādā, nu, kontekstā. Respektīvi, tās vienības, kuras devās uz Afganistānu Irāku, tiks pietiekami labi apmācītas, ekipētas, bet ne vairāk. Pāri attīstība bruņotos spēkos nenotika. Tur ir dažādi iemesli, arī tās kā ekonomiski, tā tas ir. Un, nu, tagad sākoties ar Gruzijas periodu, tagad arī Ukraina, protams, mēs sākam domāt un sākam saprast, ka NATO nav tikai 5. Paragrāfs, pēc kādiem 4 gadiem runājām par 4. Paragrāfu, kur konsultācijas. Es nocitēšu Atlantijas līguma 3. Pantu. Varbūt mēs ar to pats ar Darvina teoriju nedaudz iesim un attīstīsimies. Citēji latviešu tulkojums. Lai pēc iespējas efektīgāk izpildīt līguma mērķis, puses katra atsevišķi, vai viss kopā ar ilgstošiem un efektīviem pašu centieniem un savstarpēju palīdzību uzturēs un attīstīs savas individuālās un kopējās spējas pretoties bruņotam uzbrukumam. Mēs visu šos gadus izlaidām individuālās pašu pienākumus. Mēs atcerējāmies kolektīvās un to tad arī šādā veidā attīstījām. Lūk, tāpēc tā ir daļai atbildes to par šiem nepieciešamiem līdzekļiem, jo mēs sākam visu veidot ļoti daudz spējas, modernas, mūsdienīgas spējas no nulles. Tāda ir realitāte. Bet bruņotā spēka aizsardzības ministrija kopā ar bruņotiem spēkiem jau 2010. Gadā uzsāka plānu pie aizsardzības minimālās pašaizsardzības spēja izstrādi, uzsver minimālās valsts pašaizsardzības spējām, kas arī rezultājās ar 12. Gadā ministra kabinetā 9. Jūnijas, ja nemaldos, apstiprināto attīstības plānu. Kuru šobrīd situācijas Ukrainā mums nevajadzēja pārstrādāt nemaz. Jā, notika pārprioritizācija, korekcijas prioritātēs, par kurām lielā mērā arī ziņot, tas ir, man bija prieks arī klausīties, jo patiešām droši apgalvot, ka ļoti daudz lietas arī ņemts vairāk pie jaunā gan valsts aizsardzības plāna, gan arī pārprioritizējot mūsu spējas. Un tagad es nedaudz gribētu par šīm spējām varbūt arī tā īsi painformēt jūs. Tātad mēs runājam par modernām pašaizsardzības spējām, kur attīstība daudzās, var teikt, sākās no nulles. Tas tāds bāzes spējas, ko, lai valsts varētu runāt par suverēnu pašaizsardzības spējām, mēs sākam no bāzes spējām – mehanizāciju. Viens populārākais, zināmākais pērkam vieglo bruņtehniku, līdz šim mūsu karavīri nekad nav bijis drošībā zem bruņas. Tikai vienīgi starptautiskās operācijās un arī tad ar doto bruņtehniku, dāvāt uz to brīdi skausa operācijas periodu doto bruņtehniku. Vai šī bruņtehnika, mēs negribētu šeit varbūt diskutēt, speciālisti ar pienāku parunāsim, ja kāds grib par to, vai šī bija vienīgā iespēja, jā, mēs izskatījām visādas variantus, bet tāds lēmums ir pieņemts. Tātad kāpurķiešu bruņtransporti ir viegli, mobīli, un kā pierāda arī ģenerāla armijas, teiksim, komandiera, savzemes spēka komandiera Eiropa, Amerikas ģenerāļa Hodžas secināja par to, ka šī Latvijas teritorija nav pārāk piemērota smagajai bruņtehnikai, tas tik apstiprina mūsu lēmumu pareizību. Tātad 123 bruņmašīnas, pirmās četras apmācībā jau ir saņēmis Latvija, apmācība jau norīt, tātad šis process ir iegājis, un es kā komandieris droši apgalvot, ka viņš iet savu gaitu, lai sasniegt tos mērķus, kam viņus stādīt. Svarīgākais šajā sadaļā ir tas, ka šajā projektā nav tikai bruņmašīnas, bet viņas tiks sabruņotas ar visu, viņā tiks ietilpināt šajā projektā vismodernākās pretnāks spējas. Ja šeit minējāt par mobilitātes, pretmobilitātes pasākumiem, kur pretbruņtehnikas spējas ir viena no visbūtiskākiem. Otrais lielais attīstības virziens – specializēta vienība. Es domāju, šeit komentāri nemaz nav vajadzīgi, jo
īpaši viņi svarīgi ne tikai šo zaļo vīriņu scenārijos, bet arī šobrīd, kā mēs šobrīd esam. Es drīzāk domāju, ka drīzāk viņu pielietojums varētu būt pretterorismu dažās operācijās, jo kopā ar iekšlietu ministrijas no šīm spējām tas ir ļoti pareizi. Kopā ar robežsardzi, starp citu arī, jā, Sigmas vienību darbi notiek, plāni ir, vingrinājumi jau kopā notiek. Un tad hibrīd scenārijos šīs vienības spējas vienkārši ir nepārvērtējams. Un jāsaka, ka speciāla operācija spēja kā tāda šobrīd pasaulē viena no dominējošām, ko visas valsts attīsta, jo viņi spēja tieši strādāt pret tādiem punktu problēmām, ja tā var teikt, lokālām problēmām. Un viņas ļoti efektīvas tādās hibrīd karos un varbūt neskaidros, nekonvencionālās, ja tā var teikt, situācijās. Pret gaisa aizsardzība. Tātad gaisa spēka kontroli, jebkuras valsts, suverēnas valsts prioritāte darīt. Jā, mums ir gaisa tāpas patrulēšana NATO, bet tur ir tad limitētas funkcijas. Mums ir jāspēj redzēt ārpus robežām, un šeit arī iepriekšā bija daudz teikts lekcijā par to, ka agrā brīdināšanas spēja saprast, analizēt, apsteigt, iegūt laiku ir fundamentāla spēja, un tieši šo mēs attīstam. Bet mēs esam redzami, kas mūsu valsts teritorijā lidot, tad jābūt spējīgiem reaģēt. Arī šeit noteik šī ieroča sistēma modernizācija, lai mēs spētu, nu, vismaz iegūt laiku, neļaut pretniekam vienkārši iekāpt helikopteru un atlidot uz Rīgu un veikt kaut kādas darbības. Viņam jārēķinās ar pretgaisa aizsardzību, kura ir jāiznīcina. Tas ir ļoti būtiski tādā laika plānošanas izpratnē. Zemes sardze. Nu, es domāju, šeit ir ļoti daudz, ļoti aprunāts temats. Es vietu uzsvērtu šo nozīmi tādā izpratnē, ka mūsu valsts būs tik stipra, cik daudz būs brīvprātīgie Latvijas pilsoņi, kur vēlās šo valstu aizsargāt. Es vienmēr teicu šādās formos, es visvairāk baidos no tās dienas, ka nebūs nevien pilsoņi, kas grib šo valstu aizsargāt brīvprātīgi. Tas ir beigu sākums jebkurai valstī, jebkurai valsts drošībai. Mēs esam unikāli ar to. Un tāpēc zemesardze ar tiem uzdevumiem, ka šeit tika teritoriālās aizsardzības, dažāda protmobilitātes un tā tālāk, jā, tas ir iekšā. Un šeit ļoti ievērojams finanšu līdzekļi aiziet tieši zemesardze ekipējumam, modernizācijai, bruņojumam. Mēs esam pašā sākumā. Šobrīd tikai pirmie budžeta cipari apstiprināti un pirmās programmas uzsākt virzīties. Nākamgad mēs redzēsim rezultātu un nākamgad mēs tiksimies šādā formā. Noteikti būs ko teikt, kas ir nonācis zemesardzes vai šo brīvprātīgo pilsoņu rīcībā. Nodrošinājums. Ļoti arī tas pats. Tika minēts daudz lietas jādomā par nolikto saimniecību, decentralizētām noliktos spējām uzglabāt un tā tālāk. Uzkrāt un uzglabāt materiālās rezerves un tā tālāk. Tratēcas gan bieroči, munīcija, pārtika, degviela, nu, viss spektrs, lai mēs varētu pēkšņi uzbrukuma gadījumā būt pietiekami autonomi un spējīgi reaģēt un neturēt laiku varbūt kaut kādām. Tīk tādām loģistikas iegādes lietām, jo to parasti kaut kā aizmirst. Pieročiem visi saprot, ka ieroči ir dabīgi, bet ir tāds teiciens, štāba koledžās bieži tiek pielietots, teiksim, iesācē runā par operacionālo taktiku, profesionāli runā par loģistiku, runāt par vienu to pašu operāciju. Es gribēju uzsvērt vēl vienu lietu, atbalsts cilvēkam struktūrām, jo varbūt mēs jau visā šai diskusijā aizmirstam to, ka brīvības spēki ikdienā sniedz atbalstu, no tas mūsu uzdevums, teiksim, nespraugušos munīcijas iznīcināšana, jūrā glābšana, meklēšana jūrā, jūras novērošanas sistēma, kas ir, ko mēs pilnībā apkalpojam, bet mēs mēs viņus dalāmies ar informāciju ar robežsardzi, piemēram, mēs runājam par šo sadarbību starp institucionālo un tā tālāk. Šeit ir ļoti daudz ko darīt, arī šeit līdzekļi tiek paredzēti. Pat ieskaitot tādas lietas kā naftas savākšana jūrā, ja jūs nezināt, tad mēs esam šobrīd vienīgā plānotā valstiskā struktūra vai valstiskā struktūra, kurai ir šāds uzdevums. Mums ir šāds ierobežotas, bet mums tāds spējas ir. Mēs esam vienīgie, kas to. Es nerunāju par ostas akvatorijām, tur nedaudz savādāk, bet runāju par atklāto jūru. Tātad mēs esam tie, kas to spēj darīt un plānojam arī turpmāk to darīt. Nu, personāla attīstība jau te arī tik pieminēts viss tā sakrīt, ka principā tas nav saskaņotās prezentācijas, bet nepieciešamies karavīru skaits jāpalielina, kā redzat, spējas jāpieaudzē, mums vajag. Bet sarežģītākais visā šajā lietā, ka mums vajag gudrus karavīrus. Mēs, maza tauta, varam balstīties vienīgi uz gudriem karavīru konceptu, nevis no masām un skaitļiem. Un viss šīs ieroču sistēmas, par ko mēs runājam, ir ļoti modernas. Viņas ir pamatā digitālās vadības sistēmas un tā tālāk. Tur nevar, tas nav tas. Nav jāpieaudzē tāds karavīrs, kurš paņem ierocis un iet mežā uzreiz. Arī tāds ir vajadzīgs, bet pamatā šeit lielākoties ir vajadzīgi karavīri tādu augstu, tā var teikt, pievienoto vērtību, tādā arī ilgstošu apmācību un pieredzi. Varbūt īsāk saprot, man laiks arī, es tā kā nedaudz eju ārpus laikiem, tad ļoti, ļoti būtisks ir sabiedroto uzņemšanas vai spēja.
šis saucamā uzņēmē valsts atbildības, tāda mūsu infrastruktūras sakārtošana. Šeit atbildība nav tikai aizsardzības ministrijai. Tas ir valstisks uzdevums, kurā mēs runājam par ostām, par dzelzceļiem, par lidostām, par visu infrastruktūru, kas garantē ātru mūsu sabiedroto ienākšanu. Un šeit ir gan likumdošanas jautājumi, gan vispār hierarhēt, viss, jā, var cikot arī ministra kabineta noteikumu un tā tālāk. Bet tas arī prasa līdzekļus, jo šīs minimālās bāzes ir atbalsts ir jānodrošina ienākošiem spēkiem, un arī šim ir pievēram līdzekli paredzēt jaunajās politiskās iniciatīvās. Un tad varbūt tajā es varbūt izlaidīšu šo ceļu, bet ko es pabeigšu ar tādu pozitīvu, jo es noteikti šeit būs varbūt tādi skeptiskāki jautājumi, varbūt precizējošāki jautājumi. Es varētu šeit rodzīt apliecināt gandarījumu par to, ka ir politiskais lēmums par gan palielinājumu nākamā gada budžetā militārajā, gan arī plāniem līdz 18. Gadam sasniegt 2% no koprodukta, kas patiešām garantē to, lai mūsu valsts beidzot sasniegtu minimālās valsts pašaizsardzības spējas. Paldies! Paldies! Paldies par šo par diviem ziņojumiem, bet galu beigās šie lēmumi nav kluži tikai militāru personu lēmumi, tomēr aizsardzības politika, tomēr arī civilējumi ir kaut ko teikt, politiskā vadība tam visam ir. Par to būs viss jādiskutē, lēmumi vēl būs jāpieņem, bet es aicinātu, šeit mums ir pārstāvji no visām frakcijām. Viņu vārds jūs šeit redzat, tā kā es varētu visus aicināt Mārtiņš Bondars, Latvijas reģiona apvienība, Ringvalds Balodis no sirds Latvijai. Raimunds Bergmanis pārstāv valdību kopš neilga laika, kopš priekstecis šajā amatā tika paaugstināts nedaudz. Ainārs Lutkovskis vienotība, Kārs Kresniņš Nacionāla apvienība, Zenta Tretjaka saskaņa. Cik mums ir dažas vietas atbrīvojās, mums nav jāstāv kājās. Patiešām nāciet droši šeit uz priekšu, šeit ir vēl 4 vai 5 krēsli. Nāciet, lūdzu. Tas, kā es piedāvēju to strukturēt, tad mums ir pusotru stundu tā runājot mazliet mazāk. Es piedāvēju divās daļās to diskusiju sadalīt. Pirmais jautājums, iziesim apli par tematu, par to, faktiski, ko mēs dzirdējam. Vai mēs varam vienoties par to, vai mums ir vienāda izpratne par to, kas ir apdraudējumi, kādi resursi ir tam nepieciešami, lai tam stātos pretī šiem apdraudējumiem, vai to resursu izmantojums jums šķiet iet pareizajā virzienā, tā būtu viena tēma. Un pēc tam, es ceru, mēs varam otro aplu uztaisīt vairāk par tematu, ko komandēs šeit arī piesauc par sabiedrības līdzdalību, par to, kā varbūt mums būtu jāpārdomā par šo plašāk iesaist, ka aizsardzība galu beigās nav tikai profesionāļu uzdevums, bet lai tā veiksmīgi tiktu īstenot arī sabiedrībai kaut kādā lielākā mērā būtu tur jāpiedalās. Tā kā, ja jūs varat savās piezīmēs, tad arī gaidīt to un norobežot varbūt šos divus tematus. Tas, ko mēs gribam panākt arī, lai tie tomēr nebūtu monologi. Es, protams, varu mēģināt censties papildināt, papildi jautājumus uzdot un uz kaut kādiem strīdīgākiem momentiem norādīt, bet es patiešām aicinātu arī visus jūs klātesošos mūsu internetā rāda arī, tiem būs grūti mums pieslēgties, bet jebkurā gadījumā visiem klātesošajiem arī es silti aicinātu, reaģēsim uz to, ko mēs dzirdam, vai veidosim diskusiju visu kopā, ja vien tas ir iespējams. Nepaļaujieties tikai uz mani. Tad lūk, tā arī mēģināsim strādāt. Es teikšu tā, ja mēs varētu. Man nav tur tas pulkstens, kas jums saimā un tas zvans, bet tomēr, ja 4 minūtes katrā raundā mēs varētu, tad es necentīšos jūs pārtraukt vai kaut kā tā, bet ja mēs varētu turēties pie laika, un tad mēs varētu kaut kādā veidā to diskusiju arī virzīt uz priekšu. Kādā veidā mēs varētu sākt? Ir kāds gribētājs runāt pirmais? Jā. Ministrs. Jā, ministrs, jā, pieņemam labi. Labi, darīsim tā. Lai nu tā būtu. Sāksim ar ministru pirmajā raundā un beigsim ar ministru otrajā raundā, lai tā būtu. Jā? Lūdzu, Bermantungs. Saimnes aizsardzības komisijas vadītājām par uzticību. Paldies visiem klātesošajiem. Paldies par izsmeļošo prezentāciju, gan arī komandieru kunga stāstīto.
varbūt nedaudz atsaucoties arī uz komandieru kungu stāstīto, arī man stājoties aizsardzības ministra amatā, laikam tā galvenā nostādne bija mājasdarbs. Un arī es sāku ar trešo punktu šajā līgumā. Jo mēs esam vien tiešām ļoti daudz sabiedrībā runājuši par piekto punktu, bet un virs viņiem vēl virs trešā ir arī pirmais un otrais, ar ko viss būtībā arī sākās. Un līdzīgi ir arī valsts aizsardzības koncepcija, ar ko viņi sākās. Tā kā nu, šobrīd ir daudz un dažādas diskusijas, bet Latvijas aizsardzības politikas pamatā ir kolektīva aizsardzība. Un tā balstās diviem pilāriem, protams, uz mūsu sabiedrotējiem un uz mūsu pašu spējām aizsargāt savu valsti. Un tad šie ir tie divi pilāri, uz kuriem tad mēs arī balstamies. Un šobrīd šī attīstība notiek ļoti strauji vienlaicīgi pa abos pilāros. Un kā jau komandieru kungs arī teica, un es laikam varēšu būt vecumdienās droši vien priecīgs par to, kad es biju šajā vēsturiskajā brīdī, kad mēs uzsākam šobrīd to, ko varbūt mums vajadzētu darīt jau kādu laiku atpakaļ. Paldies vēlreiz valdībai, paldies sabiedrībai par izpratni, paldies likumdevējiem, visiem, kas izprot šī brīža situāciju. Tā situācija ir bijusi un viņi tā ir attīstījusies dažādu apstākļu dēļ. Šajā sakarā vēlos uzsvērt arī, ka mūsu valsts aizsardzības spēja attīst iespējami tikai un vienīgi apstākļos, ka tiek nodrošināts nepieciešamais finansējums. Un garas, grūtas diskusijas un viņas droši vien tādas pašas vēl mūsu gaida priekšā, jo šobrīd jau šis ir tikai projekts. Šis ir projekts, kur droši vien būs ļoti droši vien tikpat padziļināta diskusija, kā šeit būs arī Saeimā. Tad mēs arī varēsim ieklausīties tajos argumentos un izpratnē, kāpēc tas ir tik nepieciešams tieši šobrīd. Un vēl viena lieta, kas varbūt maz skan, bet kas ir ļoti būtiska, un varbūt kāpēc mēs esam tādā situācijā, kādā minēja komandieris, ir tas, ka šis nākošā gada budžets ir tīrs militārais budžets. Militārais uzsver budžets, kur nav iekļauts dažādi citas lietas, kuras attiecās uz aizsardzības ministrijas jomu iepriekšējos gados. Mēs esam priecīgi, ka mēs, protams, devām lielu sociālo palīdzību arī tādā veidā, bet šobrīd tās spēja attīstība mums ir tik nepieciešama, ka tiešām paldies par to, kad ir izpratne. Un, protams, arī ir mainījusies arī NATO attieksme pret to, vai mēs varam iekļaut kādas izdevumus mūsu budžetā vai ne. Arī uz starpinstitucionālo sadarbību mēs arī dzirdējāt komandieru kungu minētajā, ka ir sadarbība ar valsts robežas sardzi, ar iekšlietu ministriju, ar daudzām citām institucionālajām vienībām, kuras ir ļoti, ļoti būtiskas šeit ļoti bieži valstī šobrīd pieminētajā hibrīdkarā, kas iekļauj ļoti daudz dažādus vektorus, par kuriem runāja arī savā ziņojuma Romāno kungs. Tas ir ļoti attiecās uz jebkuru sfēru, kas ir mūsu valstī. Kādam liekas varbūt izglītība, lauksaimniecība vai ekonomika, viss tas ir cieši saistīts. Un visās šajās jomās var izdarīt šos dažādi veidi ietekmējošas lietas. Jā, kad nu, mēs to arī redzējām, kā notika Krimā, kā notika Ukrainā, vai tāpat varētu rusināties arī citi scenāriji? Droši vien, ka ne. Droši vien, ka nē, jo arī prezentācijā tika teikts, un arī ļoti daudz esam dzirdējis pats NATO uzstāšanās, ka jā, rēģējam, bet jābūt proaktīviem. Un līdz ar to arī šobrīd izstrādājot mūsu attīstību un pārvērtējot mūsu prioritātes, mēs rīkojamies proaktīvi, darbojoties un domājot par to, kā tad mēs iegūtu vislabāko rezultātu. Treškārt vēlos atgriezties tieši pie NBS spēja attīstības, jo nu, tas tiešām ir ļoti, ļoti būtiski. Šajos divos mēnešos lielāko daļu laika tajās dienās, kad man tāda iespēja ir, es vienmēr izmantoju un aizbraucu uz vienībām. Nu, man ir ko teikt un redzēt, un jāsaka vēlreiz milzīgs, milzīgs paldies visiem karavīriem, zemessargiem un visi tie cilvēki, kas ir iesaistīti šajā procesā par to ilgstošo attieksmi, ko viņi ir izrādījuši, patriotismu un nenogurstošo vēlmi uzlabot esošo situāciju. Tas ir ļoti, ļoti būtiski. Un šobrīd, kā arī komandieris kungs teica,
mums kā valsts, valstī ir jāpagriežās pret šiem cilvēkiem un jāmēģina viņiem dot un palīdzēt. Lai viņu, nu, lai viņi nebūtu tādi gadījumi, kad mums nav nekāds noslēpums, ka cilvēki dienu atstās bruņotajos spēkos 15-17 gadus un atstāja šo dienestu. Tad kaut kādā brīdī ir iestājis kāds nogurums droši vien. Tāpēc šobrīd tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Un ceturkārt, es domāju, par šo personālu. Nu ja, mēs jau paši zinām, kāda ir demografiskā situācija, kāda ir mūsu uzstādītie mērķi un kāda ir mūsu izaicinājumi. Un arī pirms šīs konferences intervijā televīzijai, jā, šobrīd mēs zinām, ka mums projektā ir iedalīts šis mērķis, ko mēs tiecamies finansiālā ziņā resursi, bet ir arī personāls, cilvēki. Ja mēs varam tehniskas kaut kādas lietas iegādāties ļoti ātri, tad cilvēku sagatavot ar šiem ļoti augstas zinātniskas izstrādātajām tehnikām, tas nav vienkārši apmācīt un sagatavot cilvēku, lai viņš varētu spēt ar to rīkoties. Tāpēc ir šādas četri virzieni, par kuriem mēs virzīsimies, un ticiet man, ka varbūt šobrīd ļoti daudz mēs dzirdam, kāpēc jūs nevarat, mēs jums esam piešķīruši šo finansējumu, bet tas ir ilgstošs process, un mēs esam jau sākuši gatavot to, lai mums būtu arī, piemēram, šai lielvārdas bāzē funkcionēšana šai bāzē. Tas ir ilgstošs, tas ir gadiem jāmāca cilvēki. Un tas process ar mehanizāciju, viņš noslēgsies 2019-2020. Gadā. Tas nav tā, ka šeit nonāks bruņmašīnas un tas process ir beidzies. Tas ir ilgstošs process. Un to vajadzētu droši vien varbūt arī vairāk stāstīt, un ko arī komandieris šobrīd arī dara, un mēs visi to darām, un es lūkšu arī jums visiem par to stāstīt, lai tā izpratne sabiedrībā būtu par to, ka tas ir ļoti ilgstošs un grūts un smags darbs. Vēlreiz visiem paldies! Paldies! Es domāju, ka šeit pulksnerādītāja virzienā, ja varētu, jā, Ies Balošs tagad varētu iesaistīt. Vai jūsu skatījums, jūs politiskās grupas skatījums ir apmēram līdzīgs, vai vienprātība par tiem galvenajiem apdraudējiem avotiem, par resursiem, kas tam jāvelt, un par to virzienu, kā mums tika ieskicēts, kur tie resursi aiziet, kas nav absolūti nemaz, kas ir smilzīgi patiesībā no tēriņu viedokļa. Es domāju, ka atšķirības domāšanas kaut kādā plānošanas ziņā šeit nav. Drīzāk te varētu runāt par to, ka valsts ir beidzot sapratusi, un tā sapratne, diemžēl, nāca tikai pagājušajā gadā, kad ir nepieciešams attīstīt jaunsardzi, domāt par zemesardzi, domāt par armiju. Un, ja mēs runājam par šo situāciju, kāda bija izveidojusies pēdējos gados, un es domāju, Graubis kungs varēs man papildināt un pārējiem militāristi, jo es domāju, šeit esam kā parlamentārieti civilā vara, kas pārauga šo te procesu, tad jādzīmē 2009. Gadā šis konsolidācijas process. Tur, protams, mēs varam runāt, ka glāba valsti un tam līdzīgi, bet tur tik izdarīts daudz arī nepārāk labu darbu. Runa ir par ticību valstī, jo faktiski 2009. Gada konsolidācijas procesa rezultātā daudzi bruņoto spēku, patrioti, profesionāļi atradās rezultātā uz ielas. Un tas, ko Bergmaņa kungs saka, ka nav vienkārši apmācīt cilvēks, gadiem jāmācās, nu šobrīd tiek spērti pareizie soļi, pareizā virzienā, bet, protams, ir jādomā arī par to situāciju tādu, kāda mūsu vēsturē ir bijusi jau agrāk, jo šis kaimiņš, kas ir visai nemierīgs un ļoti spēcīgs, vienmēr atradies pie mūsu robežām, mums ir kopēja vēsture. Es runāju par 39. Gadu, par 40. Gadu, kad armija toreiz faktiski gribēja pretoties, bet jau pretošanās bija bezjēdzīga. 40. Gadā jau bija 39. Gads, 39. Gadā jau radās situācija, kad vajadzēja jau tad sāk pretoties, Somija pretojās, un 40. Gadā tur pretošanās bija bezjēdzīga. Rīzāk tā varēja būt tāda izmisīga demonstrācija, lai vēlāk nebūtu runas par to, ka mēs esam okupēti vai brīvprātīgi piekrituši juridiskās manipulācijas iesaistīties. Un tāpēc es gribu uzsvērt par to, ka ir jādomā, lai civilā vara, kas mums tradicionāli ir ļoti labi juristi, nu es tā nelielos, bet nu labi juristi, jēgas, nu viņiem nav nekādas, jo, kad pienāk kritiskā brīda, vara ir pārāk vāja, lai spētu adekvāti, objektīvi un enerģiski rīkoties. Ja mēs runājam par pašreizējo brīdi, nedaudz pārlecot no tā 40. Gada, ko mēs redzam, visi tiek vienā putrā sajauts, ārlietu ministrs biedē NATO. Ar NATO, ja mēs tagad bēgļus neņemsim, Eiropā ir ļoti vāja šī te pārvalde, viņi principā izmisuši, attiecīgi tos atspoguļojas mūsu valdībā. Tagad tā situācija ir tāda, ka mums ir jādomā par to, lai
armijai, mūsu lieliskajiem bruņotajiem spēkiem, kuriem tagad ir ieplūdījis līdzekļi, šī civilā vara netraucētu rīkoties kaut kādā ārkārtas situācijā, jo šī civilā vara, viņa tradicionāli vāja, un viņa tradicionāli domās, kas īsies pakauš, ko mums tagad darīt, un tad tas viss process būs nokavēts, jo principā mēs runājam, ka šai reakcijai, atbildes reakcijai jābūt momentāli. Ir apdraudējums seko atbildi, jo būtībā pēc tam atkal juristi nāks, ne musēja juristi, musēja pieslēgsies tad, kad redzēs, ka varēja nomainījusies, daļa no viņiem. nebūsim, Sinaisks savā laikā runāja par demokrātiju, mums demokrātijas tēvs, un Dišlers runāja par 34. Gadā pamatoja, ka demokrātija ļoti slikta, tā kā ar juristiem ar tāpēc. Tāpēc ir jādomā par gan satversums grozījumiem, šobrīd es dzirdēju, mums ir valsts prezidenta pilnvaru un ievēlēšanas modeļa darba grupa parlamentā, tur mums arī ir prezidenta institūcijas pārstāvi, un labi ir, ka ir Vējoņkungs, kurš arī tā sacīt ir bijušais militārists, tā kā Bergmaņkungs, tad ir pieredze civilā, jā. Un tur šobrīd tiek domāts, kā optimizēt šo situāciju, atcerēsimies, ka valsts prezidents ir bruņoto spēku padomis arī vienlaicīgi. Un tāpēc es domāju, ka šeit ir jādomā arī par šīm lietām, ko es gribētu atzīmēt par šo virzību. Nu, bet, protams, ir skaidrs, ka jādomā par valsts apdraudējumu analīzi, ir skaidrs, ka Krievija soli pa solim testē, tests Grūzija, tests Ukraina, kas būs nākamais, who is the next? Ja, es domāju, nu, tad jautājums ir, Baltija būtu labs piemērots virziens, kur patestēt, saprast, kā mēs rīkojamies. Nu, ceru, ka nē. Ceru, ka citas valsts būs tie laimīgie, kuras aplēmo šā testa rezultātā. Ja mēs runājam par to, ko darīt, es domāju, zemesardze ir pareizais virziens. Es jau saprotu, Latkovskis nolieks, ka nevajag to iesaucamos tirdīt, ka Lietuvai nav taisnība, bet es domāju, labs solis būtu tam, ka būtu jādomā par iesaucamajiem atkal, teiksim, tas Lietuvai, es domāju, tā ilgākā termiņā tas varbūt tās ir nepareizi, bet īsākā laika termiņā tas dod jauniešus, kas ir sagatavoti, apmācīti un vismaz kaut kāda daļa spēs integrēties. Ja mēs runājam par zemesardzes un jaunsargu korelāciju, es domāju, ka šeit cilvēki bez manis labāk pastāstīs. Protams, tas ir virziens, un es domāju, ka jāpopularizē vai jāpadara pusobligātu dalību šī jaunsardzē. Skauts, tas ir labi, ka slapjās spičkas māk iedegt mežā tumšā laikā. Tas viss ir baigi jau. Bet es domāju, ka jādomā arī par jaunsardzi, kurai ir patriotiskais pamats apakšā. Tā kā es domāju, ka problēmas ir daudz, virzamies mēs pareizā virzienā, un, protams, tagad nu, tas, ko vajadzētu darīt nobeigumā, savas īsās uzstāšanās nobeigumā šīs, es gribētu runāt, nu, būtu jādomā, kā neļaut civilai varai, pirmkārt, traucēt apdraudējumu gadījumā, ļaut rīkoties faktiski un pilnvars būtu jābūt šim te bruņotiem spēkiem, un otrs jādomā par šo te šā brīža un nākotnes brīža, es domāju, ka nekad nebūs tāda īsta apdraudējuma, bet jādomā par to, kā kontrolēt šos te līdzekļus, lai viņi saprātīgi tik izlietot bruņotajos spēkos, lai netikti pirkti lēti, es nezinu, kaut kādu čehu bruņu tehniku, kur vēlāk kaut kur varēs kādās sētā iedzīt un atstāt trusē, jo tad jāseko līdz, kā armija strādā, un es domāju, tas ir tikai pareizi. Balaškungs, varbūt neslēdziet ārā no to mikrofonu, jūs iebraucāt uzreiz tie otrā jautājuma arī iekšā par obligātu, tāpēc es jums mazāk laika, bet es jums uzreiz gribēju papildu jautājumu, jo man liekas par to civilo varu, tas bija punkts, par ko īstenībā vajadzētu patiešām domāt, ņemot ārā arī mūsu vēsturi. Es gribēju, jūs ieskicējāt satversmes grozījumus kā civilās varas stiprināšanas vienu no tām metodēm, vienu par prezidentūras stiprināšanu. Es cieši saprotu, tur jūs to saikni. Tur, nu, jūs vēl 30 sekundēs varētu jums ieskicēt, kā jūs to redzat, kā to civilo var, vai tu vairāk vajag militāristu sūtīt, varbūt tajā politiskajā varā arī, vai? Ne, vai kāda tā ideja? Ne, nu, jo, es 40. Gadā, pēdējais punkts, 40. Gadā jau mums tā prezidentālā vara bija dikt stipra, bet tur jau tās problēmas tik pat labi arī notikās. Tā kā, ja jūs 30 sekundēs mums ieskatāt, kā jūs to redzat, to civilās varas stiprināšanu, kas neapšaubāmi svarīgi? Nē, tas nav 30 sekundēs pastāst. Labi, tad ir. Nē, nu, ja mēs runājam par to, ko es domāju, situācija ir tāda, ka mums nav tādi īsti strateģiski plāni bijuši, ir dažādas versijas kuloros un dzirdējis, kāpēc Nacionālā drošības padomē, teiksim, Nacionālā drošības likumā ir valsts prezidents noteikts, kā pāraugs šim pasākumam, tur bija gan jautri premjerministri, kuri mīlēja industriālo alpīnismu, no kuru dēļ attiecīgi tāpēc tika uzcēts prezidentam, bet tas jau nav plāns, un tas nav tā apzināts solis, kur jāspēr. Ja mēs runājam pēc būtības par šīm lietām,
tad ir jāattīst tālāk šī koncepcija, kas saistās ar šo te satversmes konstitucionālo regulējumu. Tur ir vienkārši vārdi, kas tālāk ir jāpārdomā, kā viņi praksē darbojas. Valsts prezidents ir bruņoto spēku vadons, un es domāju, ka tur ir jāvalt. Ja mēs runājam par civilās varas pāraudzību, tās konstrukcijas jau šobrīd ir. Ja mēs runājam par bēgļiem, arī kaut vai kontekstā, jo tas tomēr ir draudz, manuprāt, varētu būt ar viņiem arī arī tādi cilvēki, kas varbūt tās kaut ko nelabu, ka mums izdara, mēs viņus pārbaudīt nevaram. Tad šeit, protams, konstrukcija ir šobrīd, ir aizsardzības komisija, Nacionāla drošības komisija, un, protams, es domāju, ka šī pāraudzība tādā izpratnē, ka es viņu šeit lietoju, viņu 30 sekundēs izstādīt, bet es domāju, ka runa ir konkrēti par līdzekļu izlietojumu, un par tieši šajā virzienā varētu šobrīd domāt tas, ko domā prezidenta darba grupa, viņi domā, kā faktiski realitātē šos te vienkāršos atversmes vārdus ir nostiprināt par satversmes grozījumiem šai sakarā, es nezinu, es domāju, ka jā, daudz eksperti uzskata, ka būtu nepieciešams satversmē stiprināt un izskaidrot mūsu lakoniskajā satversmē izskaidrot, ko tad valsts prezidents konkrēti varētu uzsākt, un tas, protams, būtu grūtāk pēc tam mainīt, jo tomēr divas rezerves, kas nepieciešams satversmes grozījumiem, vēlāk to šo lietu nostiprināt, tā kā Paldies. Tas ir plašāks temats. Paldies, es bišķi jums pavisam lakoniskam būs jābūt tie otrā raundā cilvēki, lai neapvainojās pārējie par mazāk iespēju došanu. Jebkurā, paldies jums par šiem, Bondarkungs, lūdzu. Jā, es varbūt iecelšos kājās, lai arī aizmugurē cilvēku man redz. Jā, bet runājot par šīm tēmām, mums par pēdējās dienās, man prātā nāk Donalds Ramsvelds 2002. Gads februāris, ka bija tā slavenā preses konferences, kurā viņš teica, ir non-knowns, non-unknowns, unknown-unknowns. Man liekas, atbildot uz šo jautājumu, es vēlētos atbildēt tieši caur šo te prizmu, caur zināmiem, nezināmiem. Ja mēs runājam par zināmiem, tad mēs ļoti labi zinām, ka Latvijas valsts aizsardzības budžetam būtu jābūt 2% no IKP, un mēs zinām, ka ja IKP ir 25 miljardi, tad tas ir 500 miljoni eiro gadā. Ja 27 miljardi, tad 540 miljoni eiro gadā jābūt aizsardzības finansējumi. Ļoti vienkārši, zināmais, vai ne? Vēl vairāk, šī gada sākumā viesojoties Amerikas Savienotās valstīs un ieejot pie kongresmena Nunez, kas ir Intelligence Committee vadītājs, jeb Chairman of Intelligence Committee, pirmais jautājums, es pat vēl nebiju apsēdies, viņš pat vēl nebija pavaicājis, vai es kaut ko dzēršu vai nedzēršu. Viņš teica, how much do you spend? Jā. Un tajā brīdī es varēju ievilkt tālpu un teikt paldies Dievam. Laimdot februārī teica, ka būs 2% uz 2018. Gadu. Un paldies Dievam tāpēc, ka neviens, ne politiskajā līmenī, ne arī profesionālā militārā līmenī ārpus valsts robežām netic par nekādiem palielinājumiem ārpus viena parlamentārā cikla. Tā kā tas ir super. Tas ir vienkārši lieliski. Tas ir uzslava koalīcijai, uzslava tiem cilvēkiem, kas šo te jautājumu risināja. Balož kungs, ar jums mēs parunāsim vēlāk. Tad otrs zināmie, nezināmie, es domāju, ka ir zināmā mērā raksturot tajos slaidos, par ko runāja Jūģis, tātad tas ir par apdraudējumiem. Un tie apdraudējumi principā Latvijai ir diezgan skaidri. Jā, tie ir tiešie un netiešie apdraudējumi, bet, protams, tas, kas nav, tas, kas ir nezināmā sadaļā, kā tie materializēsies. Jā, nu, mēs nekad nezinām, vai tur būs kaut kāds tieši iebrukums militārs, vai tur būs kaut kādas tiešas aktivitātes, vai mūsu centieni, piemēram, ieguldot 2% no nacionālā koprodukta būs pietiekoši, vai tie nebūs pietiekoši. Tas ir zināms nezināmais. Un tāpēc tādā ziņā mums ir ļoti svarīgi, ka mūsu, teiksim tā, aizsardzības ministrijā un bruņoto spēku vadībā ir nu, profesionāli cilvēki. Es tādēļ priecājos, ka, piemēram, mums ir ģenerāls Grauba, kas jau daudzus gadus ir bruņoto spēku, teiksim, virsvadībā un saprot, ko dara. Viņi pazīst gan Vašingtonā, gan Briselē un ne tikai. Un sadarbībā ar mūsu sabiedrotajiem, tātad mēs varam droši domāt un runāt par šo te kolektīvo aizsardzību, bez kuras Latvijai nodrošināt šo te risku jeb apdraudējumu novēršanu ir pilnībā neiespējama.
Nu, un tad ir nezināmi nezināmie. Tad, nu, es domāju, ka militārajā pasaulē mēs ļoti labi saprotam, ka ir pietiekoši daudz apdraudējumu, par kuriem pat mēs šodien nevaram iedomāties, kur var materializēties, bet kuri, nu, teiksim tā, nav ne vienā dokumentā, ne politiskā dokumentā, ne arī ne militārās plānošanas dokumentā. Un tāpēc vēl jau vairāk es uzsveru iepriekš teikt to, ka es esmu priecīgs, ka mūsu bruņotajos spēkos un aizsardzības ministrijā strādā profesionāli cilvēki, kuri tomēr tajās situācijās, kad parādās tie jaunie apdraudējumi, jau jaunie nezināmie, kuri kļūst par zināmajiem, saprot, kādā veidā vismaz šīs problēmas risināt. Un, kā jau Graubas kungs teica, mums ir vajadzīgi gudri cilvēki militārajā dienestā, nevis tikai cilvēki militārajā dienestā. Šeit es varbūt likšu komatu. Es nezinu, cik tas minūtes paņēma, bet no plus mīnus. Kas tad jums skaita? Paldies. Paldies, paldies, Bunar kungs. Mūrnietis kundze. Jā. Es arī uzdos piesas celties kājās tagad. Bet jā, pulsiņa radītāja virzienā turpinam. Jā, jā, pulsiņa radītāja. Tā varētu arī būt. Jūs negribat tagad? Es jau domāju, ja drīkst, es varbūt došu mūsu Protams. Kolēgiem varam, speciālistiem. Jā. Lekos kungs varētu uzņemties, jā? Tad, labi, jums tad tāds pats adresēts jautājums par, vai mums ir vienāda izpratne par to, es kur draud rodas? Es kājās necelšos, esmu pietiekami gara auguma cilvēks. Piecas NBS spējas, kuras manā skatījumā ir svarīgas, viņas nekādā gadījumā neatšķirās no tā, kas ir mūsu NBS plānos. Un plānos tās jau ir no 12. Gada, kad arī mūsu komisija tās skatīja. Protams, prioritātes nedaudz mainījās, bet Grūzijas karš tieši, kā Graubas kungs arī teica, ienes šīs izmaiņas. Bet manā skatījumā piecas svarīgākās. Pirmā – speciālās uzdevuma vienības. Un to diezgan labi parādīja arī abu pētnieku ziņojums šeit par apdraudējumiem no Krievijas puse, pieredze Krimā. Tas arī parādās pētījumos par tā saucamā ceturtās paudzes karu, kāds viņš būs. Tas piedāvājums, ko pētnieki arī izklāstīja attiecībā uz Latviju, manā skatījumā ir ļoti labs redzējums, kādā veidā virzieties, un tieši tāpēc speciālās uzdevuma vienības otrais kainieku brigānts mehanizācija, kas jau ir uzsākta, loģiski trešais pretgaisa aizsardzības spējas, ceturtais zemesardzes spējas, un piektais ir uzņemošās valsts atbalsta spējas. Šīs piecas manā skatījumā ir svarīgākās, kāds var nosaukt arī kādas citas, bet man šķiet tā pieredze, ko mēs esam guvuši no notikumiem Ukrainā vai Grūzijā, to, kas vispār notiek, nu, teiksim, tā kara mākslas attīstībā, nozīmē tieši šīs spējas. Vai šīs spējas var strauji attīstīt, ja budžets ir 367 miljoni, tas ir tas, kas nākamgad projektā ir paredzēts visticamāk savā portfelī nākamā nedēļā finanšu ministrs atnezīs uz Saeimu. Šī summa nav liela, bet ja mēs paskatāmies, ka šajā gadā aizsardzības ministrijas budžets kopā un aizsardzības ministrs ir 254 miljoni, ja nebaldos, tad pieaugums ir 113 miljoni, un tas ir lielākais pieaugums, kāds jebkād bijis, un, protams, lielākais pieaugums, skatoties no jebkuras valstiskas funkcijas, kāds nākamā gada budžetā ir projektā paredzēts. Kas manā skatījumā svarīgāks, un kur es pilnīgi piekrītu Bergmaņa kungam, tad lielākā daļa, nospiedošā daļa no šīs naudas aiziet uz NBS kaujas spēju stiprināšanu. Un tas ir svarīgi. Nu, atceramies laikus, kad citas tautsaimniecības sfēras tika lāpītas ar aizsardzības budžetu, un kad naudas nebija vispār, tad šoreiz, es domāju, zināmā mērā to nosaukt par cerības budžetu. Protams, 6. Oktobrī mēs jau komisijā tiekamies ar ministru, tiekamies ar NBS vadību, un komisijā ejam cauri šim papildinājumu, kur konkrēti nauda ies, un pēc tam jau gada garumā mēs arī skatīsimies, kā šī nauda tiek izlietota. Ne tikai pie mums komisijas telpās, bet tā kā mēs daram līdz šim sadarbībā ar NBS un aizsardzības ministriju arī uz vietas. Es ceru, ka tas ir labs sākums. Tas ir labs sākums tam, lai mēs tiešām līdz 18. Gadam sasniegtu šos 2%, bet netik svarīgi ir šis procents.
bet kā šis pieaugums tiek izmantots. Un, man liekas, profesionālā armija jau nedaudz, kā saka, aizejot, kur Baloža kungs sāk ar mani diskutēt, vēl neesot otrajā sadaļā, ja, tad ņemot vērā, kāds tas militārisms ir mūsdienu pasaulē, tad tur ir nepieciešama augsta apmācība profesionāla karavīri. Un to pieaugums nekad nevar būt ļoti strauši, bet viņam ir jābūt. Un ja nākamā gadā tas ir 1000, mēs tikko Saeimā šodien jau pirmā lasījumā akceptējām izmaiņas militārā dienas likumā, kas paredz rekrutēšanas funkciju nodot NBS atpakaļ, kā bija kādreiz, nevis jaunsardzes un rekrutēšanas centram, kas jau ir variants, kas ir labāks tieši tam, lai profesionāļi pievienotos mūsu armijai. Paldies. Kreslinkungs, lūdzu, jūs man šķiet savā akadēmiskajā dzīvē un arī militārajā dzīvē esat daudz koncepciju izlasījis. Jums 4 minūtes noteikti būs ļoti liels izaicinājums. Nu, labi. Esmu ne tikai izlasījis, bet arī uzrakstījis. Es teikšu tā, ka 90. Gadu sākumā es uzrakstīju tādu zinātniski pētniskais darbs bija, kādiem jābūt bruņotiem spēkiem mazajās valstīs un aizsūtīju uz NATO konkursu, kur guvu atbalstu tam konkursam. Bet tā pievedīšu, es nosaukšu dažas lietas, ko vienkārši padomājiet. Principā, pēc loģikas, pa priekšu ir nacionālā drošības koncepcija jābūt. Tas ir noteikts nacionālā drošības likumā. Uz tās bāzes veidojas nacionālā valsts aizsardzības koncepcija. Punkts. Mēs neesam runājuši par nacionālā drošības koncepciju, mēs tā atsakām beidzamā diskusija par valsts aizsardzības koncepciju. Tas ir viens punkts. Otrs punkts ir reāli ir viena valsts, es cik zinu, Latvija no NATO valstīm, ko sauc par koncepciju, citās valstīs to sauc par stratēģiju, nacionālā militārā stratēģija vai valsts militārā stratēģija, bet tas nav tik būtiski. Tagad pēc būtībās dažus faktus. 2006. Gadā akadēmija bija seminārs starptautiskais, ko vadīja amerikāņi, un viņi pateica par to, ka viņi zin, kādiem ir jābūt bruņotiem spēkiem, bet viņi tādus nevar izveidot. Ja viņi pateiks, kā loģiski izveidot, tad ir tāds lobijs, kas ražo tankus, lidmašīnas, uzreiz tas pateiks, kad galīgi nepareizi, ļoti vajadzīgi tanki, lidmašīnas un tam līdzīgi. Un tad viņi teica, jums Baltijas valstīs varētu loģiski izveidot nacionālo bruņoto spēku. Kāds pēc loģikas būtu jaunajā situācija 21. Gadsimtā. Tagad daži skaitļi. Konflikts Grūzijā. Es ļoti detalizēti to pētīju, tikos ar daudzām amatpersonām. Biju arī pats Grūzijā vaziāņies. Es 66. Gada esmu bijis vēl kā dienēju padomju armijā. Tad secinājums 5 dienās reāli Grūzijā zaudēja, tur apstādināts tas konflikts bija. Grūzija bija iztērējusi aizsardzībai 10 miljardus dolāru. Es saku, bet kā te jūs zaudējat? Viņiem bija lidmašīnas, bezpilota lidaparāti un tam līdzīgi. Viņi sacīja, kad vajadzētu apmēram 8 miljardi dolāru gadā, nu tad mēs varētu cienīgi aizstāvēties pret tāda pārspēka iebrukumu. Nākamais fakts, ko es gribētu pateikt, kad pirms iestāšanās NATO mēs pētījām par to, ka jāizveidoja sauszemes spēku brigāde. Es tajā laikā biju štāba priekšnieks. Es veicu aprēķinus, man iznāca, lai izveidotu brigādi vajadzīgi tīri aprīkojumam un visam ekipējumam 500 miljonu latu. Nu, apmēram miljards eiro tagad. Tā bija lati. Un tāreiz Kristovskis bija ministrs, viņš saka, to ar saviem aprēķiniem pastāvi malā. Bet jautājums bija tā, es saku, atrodiet, kur ir kļūkdās. Es vienkārši skaitļi, tas ir pārdomam. Tālāk, es gribētu teikt, kad jau biju es Saeimā, pie mums bija komisija, arī ir mūsu komisijas vadītājs, bija ASV vēstniece, un es uzdevu tādu jautājumu, sakiet lūdzu, mēs runājam pašaizsardzībā un ir kolektīvai. Kā tos resursus sadalīt, lai būtu nu, tā kā loģiski un optimāli? Atbildi bija ļoti vienkārši. Es jau zinēju tu atbildi. Viņa bija pārsteigta, ģenerāļa kungs. Jūs tā kā esiet NATO valsts.
NATO valstīm kolektīva aizsardzība, tā jau ir viņu pašaizsardzība. Tā bija atbilde NATO, nu, ASV vēstnieces. Ir pārstāvji, ir protokoli, var palasīt. Tālāk par minimālām pašaizsardzības spējām. Es vienkārši nosaucu faktus, ja grib kāds var pārliecināties, var palasīt, tie dokumenti saglabāti, var paņemt TVA sargu žurnāls, ko izdod aizsardzības ministrijā. Tur tika paceltā bija diskusija, nu kādu laiku atpakaļ, ko nozīmē minimālās pašaizsardzības spējas. Un tur bija atbilde, ja kāds iedomājas minimālas, ka mēs paši kādu laiku tur aizstāvēsim, ka tā atbilde ir nepareiza, tur bija rietumu pētnieks vācu, es neatceru tādu uzvedu, bet var pacelt to. Viņš teica, minimālās pašaizsardzības spējas, tas ir valsts spējas. Ja viņas iedzīvotāji, nu, piemēram, Āfrikā, iekļūst kaut kādās nepatikšanās, tad jābūt speciāla uzdevuma vienība, kas varētu glābt tos iedzīvotājus. Tas bija viņa secinājums, tas, es vienkārši nosaucu atkal, katrs var pārliecināties palasīt. Bet nobeigumā es gribētu teikt sekojošo. Nākamgad ir pieņemts 1,4% no IKP. Es domāju, ka mēs to izpildīsim vismaz. Es jau būtu par to, lai būtu ne tikai 1,4, bet arī tie 2%, bet 1,4 tā kā ir izlemts. Bet jautājums ir sekojošs. Vai mēs pildam? Mūsu likumus ir Nacionāla drošības likums. 11. pants nosaka, ka aizsardzības ministrijai trīs kompetences. Pirmais – noteikt valsts aizsardzības politiku viņu realizēts, otrais – budžets un trešais – ir personāls. Tad jautājums ir, ministris pateica, nu tā, gandrīz kā izskanēja, ka valsts aizsardzības politika ir balstīta uz kolektīvu aizsardzību. Labi. Tad tā ir mums kolektīvā tomēr aizsardzība, kas ir gudrā vieda aizsardzība. Labi, tad, bet to vajag skaidri formulēt, lai visiem būtu saprotams. No tā jau izriet, ko darīt. No tā izriet konsekvences visas tālāk, ko mēs darām. Tas ir ļoti būtiski. Un gribu atgādināt, ka līdz 2013. Gada 1. Janvarim mums jau likumā bija pateikts 2% aizsardzībai, bet tas netika pildīts. Paldies. Paldies. Jā, Trateks kundze, es adresēju faktiski visiem to pašu jautājumu par to, vai, un es negribētu pat varbūt kaut kā individuāli kaut kā specializēt to jautājumu, bet varbūt tomēr šeit tad diezgan liela vienprātība patiesībā no pārējiem runātājiem. Un man prasās tas jautājums uzdot, vai tas, kā jūs sajūtat savas partijas elektorātu, savas partijas noskaņojumu, vai tā apdraudējuma sajūta ir tāda pati, par kādu mēs šeit līdz šim runājam, vai ir tāda pati attieksme par to, ka ir absolūti adekvāti veltīt šādus resursus aizsardzībai, kungtējies, protams, ka nepietiekam, bet nu, 18. Gadā tie varētu būt 600 miljoni tomēr, ja tā līkuma tā diet, ja? Jūs 4 minūtes. Paldies. Es sežēt te jums priekšā, saprata, ka žēl, ka tie nav no mūsu partijas kolēgi profesionāla Jāni Adamsona. Es domāju, diskusija būtu vēl interesantāka, ka te notiek. Paldies par jautājumu, bet es jums pateikšu tā, ka tiešām par Latvijas aizsardzību un drošību, tā ir aktuāls jautājums ne tikai sabiedrība, viņa ir ietrunā diskusija arī frakcijas. Un teišu tā, ka mūsu frakcija demokratiska frakcija un viedokli ir dažādi par dažādiem jautājumiem. Man personīgi šodien daudz, kas bija ļoti interesanti uzzināt, un es arī sekoju te visu informāciju, kā un kā. Man ir pašai viedoklis tiešām, gandrīz piekriet iepriekš runātājiem, bet es sapratu, ka atgriežos atpakaļ uz frakciju, vajag atgriezties pie tās tēmas un runāt. Bet cik vienādi mums ir viedoklis ir tāds, ka armija jābūt profesionālai. Jābūt izglīto. Tas ir šodien, varbūt bez kādas šaubēm var pateikt jebkurš
Frakcijas loceklis, jā, pēc cik no sākuma arī bija tie, kā vajag, varbūt tie, kur brīvprātīgi vai rezervēti, bet beigās izrunājas viens otrais, saprat, ka jābūt profesionālam šobrīd, tiešām aizsirdzība pie robežas, aizsirdzība iekšā, kibernozīgums, kurš aktuāls šobrīd ir ne tikai mūsu valsti, bet Baltijas valsti un daudz jautājumu. Pirmkārt, es gribu paldies pateikt par to uzsākšanu tādai diskusiju un vajag runāt arī, veikt diskusiju arī sadarbība un par to runāt. Un varbūt, ja minēt par to izglītību, tad sāksim ar patriotismu no pašiem apakšiem struktūrām. Vai no skolas, no jaunsardze, no zemes sardze. Un pa finansiem es sapratu, jā, ka mēs būsim piekrītuši tā, kā budžetam jābūt. Un es vēlreiz atkārtošu, ka tēma ir tāda, pa ko var vēl turpināt un runāt mūsu frakciju. Paldies jums. Paldies jums liels. Zini, ko es nodomāju? Skatoties uz pulksteni. Varētu mēs ātri iziet cauri otrajam raundam un tad savākt jautājumus kopumā. Ja? Nedalīsim šo. Tā kā gatavojiet, lūdzu, jautājumus. Un tad mēs visus viņus komplektā adresēsim visiem pārējiem. Es pārformulēšu, bet ja varētu tiešām... Trijās minūtēs. Nu, es neskaitīšu jums atkal, bet nu labi, nu es tā vienkārši mēģinu jums motivēt. Es tātad par sabiedrības līdzdalību, es nolasīšu šo to no pašais spēkā esošās aizsardzības koncepcijas, viņa 12. Gadā rakstīt. Šis tas tur ir, starp citu, ir aktuāls, arī tāds vizionārs, varētu teikt, un diezgan daudz, ko mums paskaidroja par pašreizējo situāciju, kur gan ir stipri mainījusies kopš 12. Gada, bet jebkurā gadījumā par sabiedrības lomu. Tur ir rakstīts... Valsts aizsardzības rīcības spēju nosaka to starp arī sabiedrības līdzdalība. Drošība cieši saistīta ar pilsoniskās sabiedrības atbildību un uzticību Latvijas Republikai. Par obligāto vai profesionālo militāro dienestu vecajā koncepcijā, šobrīd spēkā esošajā, bet pārstrādājumā koncepcijā ir rakstīts, prioritāri ir militāro spēju kvalitāte, nevis spēka apjoms, bet tas ir strīdīgs jautājums. Dažu izpratnē vismaz, tad par militārā dienas formātu maiņu tās diskusijas tomēr ir atgriezušās. Mēs redzējām kaimiņu valstis, mums abas patiesībā ir šobrīd ar citu dienas formu, Igauņa jau sen, lietuvieši nesen atkal. Mūsu uzstādījums kopējais ir, kad kā tomēr nē, mūsu ceļš ir pareizais, bet varbūt mēs vienkārši negribam mainīt domas pēc ilga laika, kad mēs esam runājuši, ka tā ir mūsu veids pareizs. Restīvu komplekts par šo jautājumu atkal nedaudz izplūdus, protams, man tas formulējums, bet kā jūs redzat tajā nākamajā atskaits mūsu periodā? Kā būtu sabiedrības līdzdalība? Kāds ir sociālais kontrakts, sabiedrības kontrakts aizsardzības nozarē? Kuru, kā mēs arvien vairāk informatīvāk kara apstākļos, hibrīdu kara apstākļos runājam, tas vairs nav tikai aizsardzības speciālistu darbs, tas vairs nav tehnisks darbs, bet sabiedrības kopumā iesaist. Ja jūs varētu par to vēlreiz noformulēties, ar ko sāk? Londres kungs, jā? Labi, es jums kaut ko nodemonstrēšu. Ainars Latkovskis. Teica tā, es kājās necelšos, jo esmu garš un gan jau man viss redzēts. Es sēdēju šeit prezentāciju laikā. Ticiet man, to priekšējo galdu es neredzēju. Bija ļoti vāja redzams. Pirmās rindas redz. Jā. Tas ir tāds jautājums par to, kā valdošie redz kopumā sabiedrību, vai ne? Pirmo rindu viņi redz, jā, otro rindu tā, trešo rindu mazliet sliktāk, un tās aizbugrējās rindas neredz. Un viņiem vienalga, vai viņi jūs redz, vai jūs viņus redzat, vai ne. Vai šeit ir klātas cilvēks, kurš sagatavoja šo zīmīti? Šī cilvēka priekšnieks? Neviens neatzīstās, jā? Es jums pateikšu, kur ir problēma. Raimonds Bergmanis ir Latvijas Republikas aizsardzības ministrs. Te ir rakstīts Zaļo zemnieku savienību. Draugi, šitā neiet krastā. Šitā neiet krastā. Kāda sabiedrības līdzdalība un iesaiste? Kāda aizsardzība kā mūsu kopējā rūpe un kopējais jautājums? Tas nav. Tas vienkārši nav. Tad, kad tur stāv rakstīts Zaļo zemnieku savienību, tad tas nav
vairāk kopējā rūpa. Tā ir Zaļo zemnieku savienības rūpa. Bandar kungs, ko darīt? Lūdzu. Pag. Edi, man ir 3 minūtes. Beidzās tik. Nebeidzās. Visbeidzot, nedēļa atpakaļ. Jautājums par aizsardzības finansēm, valsts aizsardzības finansēm. Tas nekas, ka premjerministre februārī pateica to, ka būs 2% no iekšzemes koprodukta 18. Gadā. Tikai aizsardzības ministrija, lai kā es viņu patiešām te uzteicu iepriekšējā savā prezentācijas daļā, bija aizmirsus atsūtīt uz valdību valsts aizsardzības finansējuma likuma izmaiņas. Reģiona apvienība to izdarīja pagājušā nedēļā. Kā jūs domājat, ko izdara koalīcija? Koalīcija to noraida. Noraida ne jau tāpēc, ka viņi patiešām negribētu palielināt finansējumu, bet noraida aiz greizsirdības, politiskās greizsirdības. Ja? Spoliškungs, šeit nav Saime no tribīnes, kad es runāju, tad jūs variet uīnāt. Es zinu, ka vienotībā to māk, bet šeit to nevajag darīt. Tātad, ko darīt? Jā. Tas ir pareizais jautājums. Jā. Ko darīt? Tātad, pirmkārt, aiz šīm durvīm arī ir cilvēki, kur nav uzaicināti uz šādiem pasākumiem. Es esmu pateicīgs Bergmaņa kungs, ka šis ir pirmais pasākums, kur es kā opozīcijas pārstāvs gadu laikā esmu uzaicināts runāt par valsts aizsardzību. Līdz šim tādi pasākumi nav bijuši. Ja? Tātad, lai runātu par sabiedrības iesaisti, ir jārunā arī par to sabiedrības, teiksim tā, sabiedrība ir iedevusi mums mandātu. Un tie ir 10 000 cilvēki, kuri ir balsojuši par mums. Arī mēs runājam ar šiem cilvēkiem ikdienā. Un ja mēs tiekam izslēgti no tā procesa ārā, kas saucās valsts aizsardzības spēja stiprināšana, valsts aizsardzības spēja nepieciešamība, tad ziniet, ko notiks precīzi tas pats, kas situācija ar bēgļiem. Ja? Kad būs sarežģītas situācijas, ka, piemēram, mūsu bruņotiem spēkiem nāksies piedalīties kādā no misijām, piemēram, Sīrijā, un koalīcija pēkšņi, sežot tikai pie sava galda, nevien citu neaicinot, nespēs atrast to risinājumu. Nebūs balsu. Ko tad? Ko tad? Tad atkal ugunsdzēsē režīmā sauks, klausieties Latvijas reģiona apvienību, atnāciet lūdzu uz koalīcijas padomu sēdi un lūdzu nobalsojiet Eiropas lietu komisijā. Paldies. Paldies, Bandar kungs. Jā, tas par politisko līderību, droši vien sumējot, ir jautājums tai skaitā. Es pieņemu, ka uz to arī var rēģēt uz izteikto. Jā, Baloša kungs, lūdzu. Nu, es domāju, Bandar kungs jebkurā gadījumā nepārspēšu. Bet ir runā to, ko viņš saka, es domāju, liela daļa taisnība ir, jo faktiski, ja mēs runājam par to attieksmi, kāda ir šobrīd, teiksim, pie varas esošiem, tā attieksme tiešām ir ļoti līdzīga. Es domāju, ka tur izskaidrojums ir, teiksim, padomju armijas, teiksim, padomju armijā bija Ģedovšīna, īsāk sakot. Un tie, kas šobrīd ir pie varas, to Ģedovšīnu savā laikā ir opozīcija izbaudījuši un pilnā komplektā dot tagad atpakaļ. Nu, tas ir fenomens, kas nu, viņš ir dabisks. Ja? Es domāju, ko, ja runā par sabiedrības iesaist, tad faktiski, ko mēs varam darīt? Protams, mēs varam cerēt uz Eiropas fondiem, lai robežu stiprinātu un vēl kaut kur naudu dabūt un atlicināt. Es domāju, to jādara, bet tas, par ko mums vajadzētu padomāt, par to, kā brīvības piemineklis cēlās un tiešām cilvēki ir satraukti. Neticība varai ir diezgan augsta. Austrumeiropā mums ir tīpaši, ja, tā ir mums asinīs. Tur izskaidrojums var dažādas rast, bet nu, tauta ir nemierīga un uztraukusies. Es domāju, tauta ir nevis jānomierina, bet jāiesaist šajā procesā un brīvības piemineklis tieši tā cēlās ar ziedojumiem. Varbūt armijai varētu padomāt radīt kādu fondu, un es domāju, tauta atsauktos, jo tas, ko mēs redzam, teiksim, dziedot LV, pasākumos tauta tiešām dod grūdieņiem, un es domāju, ja mums tā situācija ir tik traka, tad nu, ticiet man, teiksim, es domāju, ļoti daudz cilvēku, tā skaitā es ar prieku ziedot, ja būtu pārskatām, tas, kur tā nauda aiziet, robežu stiprināšanai un tam līdzīgi, es domāju, armija būtu, jā, nu, bet tad vajag vairāk par to runāt, jā, nevis tā plūsa. Jā, bet es runāju par sociālu kampaņu, jā, es darbu laikā, nu, tad maz dzirdēt, tu slikti strādājam, nu, tad vēl vairāk, nu, es to neesmu dzirdējis, jā. Labi, es sāku apzināties, cik grūti ir Saeimas priekšsēdētājiem būt, un notiek sasaukšanās un tā. Ir amurs. Jā, man nav. Ministra kunga, atstāsim pēdējo šoreiz tajā rondā Latkovas kungam iedosim mikrofonu. Rēģējot uz iepriekš izteikto būt, ne? Nē, vienkārši konkrētas atbildes. Tātad par obligāto militāro dienestu, nē.
Sāksim pat ar abu pētnieku, kas saka, izbijuši militāristu prezentācijiem, kas ir nepieciešams šīs mazās vienības, kā mēs redzējām, ar vienību komandieriem, kas ir augsti izglītot un spēj domāt ārpus kastes, kuriem jāpieņem autonomas lēmumus, nevis jābūt tikai kaut kādā piramīdā. Tas prasa izglītots cilvēks. Vai īsti kaujas spēja nodrošināšanai mums der gadu obligāto militāro dienestu izgājuši jaunieši? Nē, nu varbūt vienai, ko es minēju, tas ir uzņemošās valsts infrastruktūras nodrošināšanai, kur ir bijis piemērs, piemēram, Dienvidslāvijas kara laikā, kur Horvātija izmantoja profesionāļus tiešām kaujām, bet apsargājot objektus izmantoja jauniesaucamos. Tādas iespējas ir, bet es domāju, ka mums jākoncentrējās tur pie tiem nelielajiem resursiem, lai cik viņi liela nākamgad būtu ieguldīti. Mums jau arī profesionāļu skaits nav liels, mums tā nauda jāiegūd tur šo spēju attīstībā. Bieži vien ir būts diskusijās, es saprotu, Bondarka kungs nav aicināts, nav piedalījies, bet ar kolēģiem vairāk kārt būts. Un kad ar sabiedrību diskutēju, viņiem tiešām pajautā ļoti tieši, kāpēc mums nepieciešams obligātais militārais dienas. Nu, apsardz, protams, tās atbildes ir, bet tā kā cilvēki to saprot, tāpēc, ka jaunieši vazājās apkārt, tāpēc, ka viņi pīpē zālīti, tāpēc, ka viņi dzer, tāpēc, ka viņiem stājas likt un tāpēc, ka gult nemā klāt. Bet kā tas atriesina mūsu valsts kaujas spējas? Tā nekā. Nu, tad nauda ieguldam sporta skolās, lai spēlē basketbolu kā Bondarka kungs, un tas ir labi. Bet arī tur trūks līdzekļi, es saprotu. Līdz ar to es esmu obligātā militārā dienesta pretinieks. Jāatrod, protams, iespējas, kā cilvēks iesaistīt, bet Latvijā ir viena no šīm sistēmām, kas ir ļoti attīstīta, tā ir zemessardze. Un es domāju, tas pieaugums, kas pēdējo divu gadu laikā bijis, ir nopietns, un tas jāturpina. Un tas, kas paredzēts arī jaunsardzē, un šī gada budžetā, ja paskatāmies no jebkuras nozares, tad šī gada budžetā jaunsardzes budžeta pieaugums bija 50%. Tāds nebija nekādā no citām nozarēm nekur. Tikai jaunsardzē, es nerunāju pat par aizsardzības budžetu. Un tas ir svarīgi strādāt šajā virzienā un iesaistīt arvien vairāk jauniešu. Tā kā, bet runājot par likumdošanas izmaiņām, un Baloža kungs ļoti labi izstāstīja, bet es gribu teikt, tur satversme vai nacionālais drošības likums. Un viena lieta, ko mūsu kaimiņi uz dienvidiem, es saprotu, ir izmainījuši, ir tas, ka konstitūcijā viņi iestrādājuši normu, ka neskatoties uz to, ir pasludināts karš vai viņš nav izsludināts, iedzīvotāju pienākums ir pretoties uzbrucējiem, iedzīvotāju un armijas. Iespējams, šis ir virziens, kas mums ir jāiet. Paldies. Jā, tā, Ženegais, vai jūs to varat panākt, iestrādājot likumos, vai esat panākt realizāciju? Jā. Kas droši vien ir jautājums, atgriežoties atpakaļ pie tā drošība, vecajā drošības koncepcijā runātā par to, ka drošība saistīta ar pilsoniskās sabiedrības atbildību un uzticību Latvijas Republikā. Lūdzu. Ziniet, es patiešām esmu arī pasniedzējis profesors. Man ļoti neērti runāt sēdus. Nu, dažreiz tā sanāca nosākumā, bet Mārtiņš parādīja piemēru. Es piekrītu, kad jāredz ir sejas to cilvēku, kas tevi klausās. Par lietu runājot, ļoti lieli draudi, kas tika apspriesti, tie ir tie zaļie cilvēciņi. Ja runā par Somiju vai Šveici, tur tādā iespējamība zaļo cilvēciņu nav. Kādēļ? Tādēļ, ka tur ir ļoti labi saliedēta sabiedrība. Latvijā tas jautājums, cik viņa ir integrēta saliedēta sabiedrība, ir atklāts. Tas punkts pirmais. Punkts otrais, ja runā par obligātu militāro dienestu, šeit ir komandieris izteicies, tagad arī Ainārs Latkovskis izteicās. Ja runā par kolektīvo aizsardzību, NATO kolektīvo aizsardzību, kur nosaka kvalitāte, ne kvantitāte, tad obligātais militārais dienests nav primārais un nav vajadzīgs. Tur ir vajadzīgi profesionāli. Bet es nenoliedzu obligātu militāro dienestu. Ja ir resursi, ir nauda,
tad tas jau nav slikti jaunieši, ja iziet obligātu militāro dienestu, viņi tiek audzināti gan fiziski, gan patriotiski, gan visādā ziņā. Tā ir tā rezerve. Tā ka tas jau nav slikti, ja ir tādas iespējas. Bet šeit ir jārēķinās, ka tas prasa noteiktus resursus. Paldies! Paldies. Iespējams, jā. Iespējams, ka tas ir aktuāli uz militāru, obligātu militāru dienas skatīties ne tikai no tīri no taktiskās militārās perspektīvas, bet arī no integrācijas perspektīvas. Paldies par šo. Jūs redzēja ātrāk celties kājās, ko es nukums. Paldies. Precīksim zlūk. Pēc cik es esmu vienīgā te sievieta, kur pārstāv šai diskusijas, ja? Paldies pirmkārt gribu pateikt organizatoriem par to, ka tāda diskusija uzsākta un būs turpinājums un dažādas virzieni un tā, lai saprast, kā problēma un arī, lai būtu vai mainās viedokli vienam otram. Paldies, un man nav ko teikt vai atkārtoties, ja es vēlreiz pateišu, ka mums frakcija tiešām ir vienots viedoklis, tā kā armija jābūt profesionālai un izglītota. Paldies. Paldies. Ministra kungs, noslēdzošais šajā raundā, lūdzu. Jā, paldies. Laikam nepateic sākumā, ka šo visu arī rāda internetā. Tā kā, vai tu esi piecēlies, vai sēdi pie galda, to visu redz. Otrām kārtām laikam, es negribēju replikām, bet gribētu, lai to sadzird, un es domāju, tas ir labākais, kad visi dzird. Protams, ka ir svarīgi arī redzēt, kāda ir tava reakcija, un kur, vai tu tiešām var paskatīties ikvienam cilvēkam acīs. Bet, Martiņ, nav svarīgi, kas ir uzrakstīts zem Raimunda Bergmaņa. Ir svarīgi, ko mēs izdarīsim. Tad droši vien atgriezīsimies pie tā, par ko pēc mēs šeit bijām sapulcējušies, daļa valsts. Es uzskatu, ka mēs visi šeit esam sapulcējušies daļa viena, lai apspriest valsts aizsardzības koncepciju. Man prieks, kad manā laikā opozīcija ir aicināta un piedalās mūsu apspriešanā. Un šeit ir iepriekšējā valsts aizsardzības koncepcijā ir skaidra un skaidra 23. Punkts. Prioritāri ir spēju kvalitāte, nevis spēku apjoms. Varam diskutēt par to tik daudz runāts, bet mums jau šiem ir jāapzinās, ka šobrīd Latvijā ir otrs lielākais iedzīvotāju mirušo skaita īpatsvars pret dzimstību Eiropas Savienībā, kā rezultātā mums vaši saprotam, kādā demogrāfiskajā bedrē mēs tuvojamies. Un tas būs liels izaicinājums mums, kad mums ir šie uzstādītie mērķi, kas arī ir iepriekšējā koncepcijā par šo cilvēku skaitu, kādam tad vajadzētu būt gan bruņotajos spēkos zemesardzē un apmācītajiem arī rezervas karavīriem. Tas būs ļoti liels izaicinājums. Kā mēs to varam darīt? Kā mēs varam to iesaistīt gan sabiedrību, gan vispārējo? Protams, ir par to, ka mēs tik daudz runājam par jaunsardzi. Jaunsardze. Jā, tas ir svarīgi, tas ir liels apņemšanās un valdības deklarācijā ir ambiciozi cipari. Bet man esot Lestenē kapos, es satiku Jēkabpils jaunsardzes instruktoru. 20 vairāk gadus viņš atveda savus jaunsargus. Tas nebija viņa pienākums. Viņš atveda. Un šis cilvēks 20 vairāk gadus to dara, un rezultāti ir fantastiski. Un šeit jau ir tas, par ko mēs tik bieži runājam. Līdzīgi, cik svarīgi ir tas cilvēks, kas spēja aizdraut, iedvesmot un iemācīt. Un tāpēc ļoti svarīgi ir šie jaunsardzes cilvēki, kas dara to ar šiem jaunajiem cilvēkiem. Un ja tu spēji to profesionāli pasniegt, interesanti, aizraujoši, kas, par ko pieminēja arī Latkovs kungs, kad ja mēs spēsim iedot šos finansiālos resursus, tas ir viens, bet jābūt arī tiem cilvēkiem, kas to realizē. Un ja viņi būs, tad tas rezultāts būs labs. Zemesardze, jā, ļoti daudz lietas fantastiski darbojās, bet arī man atklāti pateikšu cilvēku godīgi pateica, dažs tuvojās izdegšanai. Tuvojās. Un tas ir jāapzinās. Un kā mēs varam motivēt cilvēkus, varbūt ir vērts padiskutēt, varbūt izglītības sistēmā
tie cilvēki, kas mācās budžetā vai kurus atbalsta valsts, varbūt viņiem ir priekšrocības, ir konkurss. Varbūt mēs arī tādu varam lemt. Ir jaunas dažas lietas, kas nākušas varbūt ar tiem cilvēkiem, kas dzīvo valstīs, kur valsts attiecās pret tiem cilvēkiem, kas pilda šo grūto pienākumu ar valstisku apziņu. Un viņi piedāvā atlaides. Amerikas Savienoto Valstu sistēma, es domāju, ļoti daudz zina. Lūk, šī pati, kas man ir šobrīd, kādreiz man bija militārais identifikācijas kartiņa, es varēju iet savu koridoru, savu kur iet diplomāti. Es Latvijas karavīrs, Amerikas Savienotajās valstīs. Tā ir valsts attieksme par tiem cilvēkiem, kas pilda šo grūto pienākumu. Profesionālais dienests, neapšaubāmi, bet arī jāsaprot, lai mēs varētu konkurēt ar tiem piedāvājumiem, kas ir nemilitārajā jomā, ir ļoti grūti. Jā, mums ir interesantas lietas, kur cilvēki nāk. Šogad pirmo gadu bija Nacionālā aizsardzības akadēmijā tik liels konkurss kā nekad. Bet mūsu prasības, par ko runāja arī komandieris, ir gandrīz vai kosmonautam jābūt, lai to varētu nokļūt mūsu bruņotajos spēkos. Zināšanas, veselība, psiholoģiskā noturība, fiziskā sagatavotība. Lūk, cik daudz vajag un kur mums tādas atrast, kad mēs paši zinām, kāda ir situācija šobrīd valstī. Protams, mēs arī tad ar caur šo jaunsardzi, tad mēģināsim darīt tās labās lietas, par kurām es arī biju priecīgs, un gandarīts šovasar notiekot zemesardzes jaunām apmācības modelim 30 dienu garumā, kur pateicoties ļoti pieredzējušiem instruktoriem, kur tiešām 20 no vairāk gadus ir vadījuši un darbojušies zemesardzē, uzsākot 5 dienu pārbaudījumu, kas bija 80-90 km garumā, neviens neizstājās. Visi atnāca. Tas ir pareiza, profesionāla pieeja un rezultātā slodzes tos izvērtējumi. Un ļoti priecīgs es biju, kur bija cilvēki gan 18 gadīgi, gan 52 gadīgs lauksaimnieks. Un visi finišēja kopā. Jā. Nu, protams, ka mums ir svarīgi, ka lai mēs vairāk iesaistītos šajā lietā un sabiedrības spētu izprast, es ceru, ka šādas diskusijas dos to iespēju izprast, kāda tad ir un kādai tad vajadzētu būt tajā attieksmē. Runājot par tik bieži, nu, kā es arī pats es teicu, diskutēt jau vienmēr var par lēmumu pieņemšanu citas lietas, bet diskutēt un tajās diskusijas tad mēs arī varam nonākt pie tā pareizā varbūt arī lēmumu. Ja ir kurš filozofs jums pateikt, ko nozīmē pareizais lēmums, tas jau viens puses ir pareizais, citam tas izklausīsies varbūt ne tā. Tad, lai par obligāto militārā dienestu runājam, pirmkārt tas ir finanšu resurss, vai mēs izvēlamies tomēr fokusēties uz šo profesionālu, par ko šeit, man liekas, nevienam nebija šaubas, ka tāds ir varbūt arī tas pareizais veids. Otrkārt, brīvprātības stimulēšanu, dalības mehānisms, zemesardze, jaunsardze. Nu, protams, skatāmies uz tiem drošības apdraudējumiem, kas mums ir, kad obligātais militārais dienests diez vai spēj stāties pretīm tam, ar ko mums vajadzētu nedod Dievs, kā teica Latkavas kungs, kad karš būs, nekad viņš nebūs. Visbeidzot, protams, ir jārunā par sabiedrības gribu un ticību aizstāvēt savu valsti. Tas ir, man liekas, visbūtiskākais, un noslēgumā es gribētu runāt šajā sadaļā. Armija vienmēr ir kalpojies par tautas pašapziņas balstu. Ar ko tad mēs savā neatkarības dienā visvairāk lepojamies? Ar karavīriem. Paldies. Paldies. Nu ko? Nu mums ir kāds laiciņš vēl. Ja patiešām varētu mēs sakolekcionēt jautājumus veseli virknes pieņem, un tad var atbildēt, kuram no tas ir adresāts. Jā, lūdzu. Ja jūs varētu stādīt vispriekšā, ja? Labdien, Juris Ķeblokas, Rīgas Tehniskā universitāte aizsardzības un militāro tehnoloģiju pētījuma centra vadītājs. Man ir jautājums, šeit ir šobrīd nebijusi iespēja kontaktēties ar aizsardzības ministrijas bruņoto spēku vadību. Pagājušā gada nogalē tika iesniegts priekšlikums par zemesardzes zinātnieku vienības veidošanu. Līdz šim brīdim nav nekādas atbildes. Ir konkrēti cilvēki, kas jau ir izgājuši pamatapmācības kursu, kuriem ir iepriekšēja pieredze, kuriem ir doktora grāds, kas var savas zināšanas brīvprātīgi veltīt aizsardzībai. Tātad pirmais jautājums, kā tas virzīsies uz priekšu,
Un otrs jautājums, vai tiešām bruņotajiem spēkiem un aizsardzības ministrijai nav vajadzīgi nekādi pētījumi tieši tehniskajā jomā? Mēs ļoti skaisti šeit runājām par to modernizāciju, zemesardzes stiprināšanu, viss tas ir skaisti. Ir konkrēta iniciatīva, konkrēti cilvēki. Viņi gaida atbildi. Un, ja drīkst, es piebildīšu Balošu kungam, ja? Tātad ziedot LV, jūs visi varat atrast un piedalīties ziedošanas akcijā zemesardzē. Paldies liels par lakoniskām piezīmām. Tur bija vēl? Jā, lūdzu. Pavisam īsi. Tālvaldes skuju. Es pārstāvu konfesionālu luterisko biedrību. Un ja skatāmies, kā valdība runā par laicīgiem politiskiem jautājumiem, mēs šos pašus jautājumus apspriežam garīgā jomā. Mums ir savu vietni internetā, e-polemika, to var apstīties. Bet tas jautājums ir tāds, cik un vai ir ņemts vairāk šis te iespējamais Eiropas islamizācijas jautājums? Vai tas tiek arī ņemts vairāk mūsu aizsardzības tajā koncepcijā? Paldies. Paldies. Es nezinu, vai mēs gribam sevišķi dziļi bēgļu debatē iet, jo tad mums tiešām nepietiks nekam laika. Vēl kādas piezīmes? Jā, tur. Labdien, es esmu Elīna Egle, Latvijas drošības un aizsardzības industrija federācijas valdes priekšsēdētāja. Un ņemot vairāk, ka mēs šodien ne tikai par budžetu, bet arī par valsts aizsardzības koncepciju runājam, tad iepriekšējā valsts aizsardzības koncepcijā tika paredzēts arī zin, ar aizsardzības spēju stiprināšanu un stiprināt arī Latvijas tautsaimniecību. Un mūsuprāt, tā ir ļoti svarīga komponente, jo mēs runājam par sabiedrības iesaisti, tad Latvijas armija ir tik stipra, cik arī krīzes situācijā mobilizēties spējīgi uzņēmēji, kā viņi spēja apgādāt savu armiju un kā viņi spēja nodrošināt tā skaitā šo tehnoloģiju izmantošanu. Un tādēļ tas jautājums vairāk saistīts ar to, vai mēs spēsim šajā jaunajā koncepcijā iet tālāk un paredzēt kāds konkrēts arī soļus, jo Eiropas aizsardzības aģentūra ir aicinājusi līdz šī gada decembrim jau iesniegt skaidrs strateģiskās aktivitātes Eiropas aizsardzības industrijas tehnoloģiju bāzes stiprināšanai. Sapcīt, Eilis, kundz, man jūs papildu jautājums uzreiz, jo es lasīju iepriekšējā koncepciju, un tur bija ierakstīts, ka mēs vairāk strādāsim šajā virzienā. Ir kaut kas tā, 4 gadus noticis? Es domāju, ka noticis ir gana daudz patiesībā, un burtiski pagājušā nedēļā mēs pirmo reizi Latvijas uzņēmēji ar savām spējām pārstāvēja Latvijas uzņēmumus lielākajā militārajā izstādē, kas bija Londonā. Mums ir ko rādīt, un mēs esam gatavi arī pārņemt praksi no lielām multinacionālām kompānijām, kuras jau šobrīd ir Latvijas drošības un aizsardzības industrija federācijas biedri. Paldies liels. Šeit vēl bija Vēdiņkungam jautājums. Lūdzu. Jā, labdien, Mārtiņš Vēdiņš. Man ir tāds jautājums. Mēs šajā šodien diskusijā pamanījāmies izvairīties no tāda vārda pieminēšanas kā mobilizācija. Lieta tāda, ja mums ir profesionālajā dienesta karavīri, ja mums ir brīvprātīgie, ar viņiem tā kā visi skaistā ir zemesardze, tad mobilizācijas rezerves šobrīd veido pirmkārt un tie, kas ir atvaļināti no profesionālā dienesta, tādi kā es, pārdegušie, izdegušie, vecums un tam līdzīgi. Un problēma ir tāda, ka šobrīd viņi nepietiekamā apjomā pildās, un tā ir tā atslēga, kāpēc lietuvieši un igauņi nav atteikušies no obligātā militārā dienesta, jo tas dod katru gadu noteiktu skaitu jaunu, vienādi apmācītu rezerves karavīru. Jo lielākā daļa šeit klātesošo vīriešu, kas nav rezerves karavīri, viņi visi ir rezervisti. Tas nozīmē, ka X stundā viņus var, un neviena valsts nepēc tā nevar iztikt, viņus iesaugs armijā. Tas nozīmē, ka viņus vajadzēs mācīt tad uz vietas, tam nebūs laika, visticamāk. Tāpēc, ja politiskā vadība izdomā, ka mums nav vajadzīgs obligātais militārais dienests, tad tādā gadījumā audzējiet profesionālu dienestu. Mums pat nav viens pilnas brigāts, ir 2,5 bataljoni. Ja mums ir profesionālais dienests un pietiekams skaits brīvprātīgo, pieņemsim, zemesardzes, tad tādā gadījumā mēs varam teikt, ka jā, varbūt mēs varam iztikt bez obligātā militāra dienesta. Bet vēl ierosināt, parunāt kādreiz atsevišķi par tādu lietu kā brīvprātīgais militārais dienests, kuri jaunietis varētu iziet intensīvu apmācību gadu laikā, pats saņemot sociālos bonusus kaut kādus. Un tādā veidā, ja tas veidot, pieņemsim, 500 līdz 1000 jauniešu gadā,
piecos gados mums būtu jaunu, vienādu apmācītu rezerves karavīru kopu. Paldies! Paldies, Elis! Patiešām vēl tad divus jautājumus iemetīsim tajā kopējā komplektā un tad noslēgsim jau. Gunts Kalni, studenta bataljons zemesargs. Es nācu šeit, es neredzēju nevienu reklāmu, kas reklamētu zemesardzi. Es zinu, YouTube var kaut ko atrast un ļoti labi, bet uz ielas faktiski neko. Ir nepieciešams runāt par militāru patriotisku audzināšanu skolās, jo cipars, kas saka, ka vairāk kā 40% no cilvēkiem būtu gatavi atstāt valsti karadarbības gadījumā, ir šausminoši. Manuprāt, ir svarīgi zemesardzē attīstīt intelektuāļu vadu, kas nodarbotos ar mediju lietām. Lai nodrošinātu sev nākošo virsnieku maiņu, ir jādomā ne tikai Nacionālās aizsardzības akadēmijas līmenī. Es domāju, ka mums ir vajadzīga kalpak skola jaunsardzēji. Skola, ne tikai jaunsardz vien pat par sevi. Un Amerikā bieži runā par tās saucamajiem strateģiskiem kaprāļiem, respektīvi par instruktoriem, kas ir pietiekoši kvalitatīvi sagatavot, lai jau šādu hibrīdu kara apstākļos varētu autonomi vadīt savas apakšvienības. Es esmu ļoti augstās domās pēc gada atrašanās studenta bataljona par saviem instruktoriem tiešām, un tieši tāpēc es vēlētos, ka viņiem un ne tikai viņiem notiek arī nodarbības par to, kādā veidā pretoties zemesardzē un visai tautai hibrīdu kara apstākļos, ne tikai konvencionālos apstākļos, kā tas ir šobrīd. Paldies! Paldies! Un pēdējais piezīmes, ja? Paldies! Tāds jautājums, vai jaunajiem karavīriem Latvijas vēsturi pasniedz, un es domāju, ka vajag, kad es lasīju lekciju štābā bataljonam 90. Gados, tas bija pirmais jautājums, atbildi, ka nē. Es atļaujos šeit uzstāties tāpēc, ka 50 gadus esmu kopā ar mūsu karavīriem. Man ir 100 rakstu lekciju un raidījumu par šo tēmu. Es esmu lepnas par mūsu vadītājiem, šodienas ministra, mūsu komandiera, mums kopīga sadarbība ir bijusi, par mūsu jaunsargiem un viņu vadītājiem. Es esmu ļoti lepnas. Un paldies par to, ka tiek pieminēts viņš spēks, gudrība. Tas ir mūsu mantojums un mūsu spēks. Paldies jums, Elis. Patiešām pēdējais rauns ir tā uz brīvprātības principiem, bez iesaukuma obligātā. Patiešām es ātrāk jāatbildies, droši vien mēģināšu ātri. Es mēģināšu ātri īsti kodolīt. Latvijas vēstura šobrīd māc visās skolās, tad tam ir jābūt jau atnākot uz bruņotajiem spēkiem, droši vien izietam un pat nokārtotam eksāmenam. Kalpaka skola jau šobrīd mums ir Oskara Kalpaka skola daļamatniecības skola, kurā ir fantastiska direktora, kurā ir jaunsardzes vienība un kurā tāda patriotiska audzināšana notiek, ko šeit klātesošie zina. Viņi gandrīz visi tur ir bijuši. Tā kā izmantojot to iespēju un palīdzēt, ja kādreiz jums lūdzu šai skolai kaut ko organizēt. Tā kā tā ir viena no skaistākajām lietām. Zemes apdzes reklāma. Ja, diemžēl, vai mēs paši apzināmies to, kad es strādājot rekrutēšanas centrā, 4 gadus rekrutēšanai bija absolūta nulle reklāmai. Lieta, ar ko mēs varētu runāt par mobilizāciju, jā, šeit mēs ir, bet mums ir arī plāni par paaugstinātas gatavības grupu sagatavošanu no zemesardzē, kas būtu zemesardzes bataljonos, kas, domāju, Vērdiņkungam varētu ieklausoties šajās lietās nodarīt pašu to, ko jūs prezentējat savā ziņojumā. Tāpat tās, protams, šī apmācības procesa mēs visi zinām, un to arī ļoti skaudri un precīzi noraksturoja komandieris, kāda ir šī situācija. Bet es jau arī savās runā mēģināju teikt, ka situācija valstī, nu kā mums pasmelties, ir tik, cik ir. Un mēs jau neesam vienīgie, kas aicina pie sevis cilvēks. Apkārt ir daudz mānīgāki un varbūt daudz labāk piedāvājumi. Un es šajā brīdī gribētu teikt, ka mēs ļoti bieži mūsu valstī runājam par atalgojumu. Tad man tā liekas, ka uz bruņotajiem spēkiem cilvēks nenāk din atalgojumu. Militāra rūpnieciskais kompleks. Man ir prieks, es labprāt Elīna Eglas kundze parunāt ar jums, kā mums gāja tiešām, kur atkal ir fantastisks piemērs, ka mēs beidzot zem viena jumta visas organizācijas no Latvijas aizbraucām. Nevis katrs ar savu groziņu.
Un, protams, runājot par militāru rūpniecisko kompleksu, jā, par to ir daudz jādomā, par to ir valsts aizsardzības koncepcijā, bet, protams, jā, strādāsim. Es nevaru atbildēt par to, kas ir bijis šobrīd, bet man tā atbildība ir jāuzņemās. Par to, ka varbūt nav atbildēts uz jūsu to vēstuli. Bet es centīšos noskaidrot, mēģināšu atbildēt par to brīdi. Runājot par islamticīgajiem, tad mūsu kapelāna dienests, kas šobrīd ir, ir viens no tiem, kas arī brauc un palīdz daudzās citās pasaules valstīs, kā tiešām runāt savu šo ticību. Mums ir ļoti pieredzējuši cilvēki šajā jomā, un viņi dalās savā pieredze. Un runājot par Eiropas aizsardzības aģentūru, jā, vakar man bija arī tikšanās ar Nīderlandes karalistes vēstnieku, ļoti produktīva, interesanta tikšanās, kur neskatoties uz to, kāds incidents mums bija 2014. Gadā ar karavīru šeit uz Latvijas zemes, mēs atradām ļoti kopsaucējas un pragmatiskas lietas tajā pašā laikā, kad 2016. Gada pirmajā pusē Nīderlanda būs prezidējošā valsts Eiropas padome. Ļoti laba, interesanta saruna, un viņš arī teica, ka šobrīd holandietis ir šīs Eiropas aizsardzības aģentūras viens no vadītājiem. Viņš teica, lūdzu, mēģinam, nākam, runājam par iespēju mūsu valsts piedāvātos iespējas kaut kādā veidā iesaistīties iepirkuma procedūrās visai NATO. Jo mums ir piemēri, mēs piedādājam ūdeni, mēs piegādājam ūdeni visām Amerikas Savienotajās valstu karavīru bāzēm, kas ir Eiropā. Mēs, latvieši, piedāvājam viņiem ūdeni. Tā kā šie šādi paraugi ir, un es zinu, ka Ķiplo kunga izstrādātājs, jūsu institūtā izstrādātā drēbe būs par pamatu tam, lai šūtu mūsu jaunās formas. Tad ir šie piemēri. Paldies. Paldies. Es nezinu, ir vēl ātras piezīmes, būtu jūs kreslēt mums lūdzu. Jūs sēdus vai stāvu šoreiz? Nu, varu šeit pat stāvēt. Tātad, pirmkārt, es gribēju par militāro zinātni runāt. Tad 2006. Gadā es biju no tiem iniciatoriem, kas to militāro zinātni bīdīja, viņa tika gan zinātņu akadēmiju akceptēt un ministru kabinetā apstiprinātā. Tas mums ir liels bonus salīdzinot ar Lietuvu un Igauniju. Jo mums ir arī izveidota maģistra programma, kas balstās uz to militāro zinātni. Bet par nožēlu bija divi žurnāli, militārais apskats, kas maksā 25 tūkstoši latu gada, vairs neatradās naudas un viņš vairs neiznāk, bija militārā zinātne žurnāls, kuru es tā sacīt arī organizēju, kam biju akadēmijā. Tas nemaksā praktiski neko, jo tas ir elektroniskā veidā, bet viņa darbība arī kaut kur piebremzēt. Es uzskatu, ka ar militāro zinātni vajag nodarboties, un to, ko teica Juris, tas ir patiešām ir vajag veidot cilvēkus organizēt, lai ar militāro zinātni nodarbotos. To, ko teica Guntis par to reklāmu, patiešām ir, kurā profesija ir divas sadaļas – materiālā un morālā. Ņemot vērā, ka to materiālo atbalstu karavīriem nav tik labi, tad vismaz to morālo vajadzētu paaugstināt. Labi, un 30 sekundes ir vēl iespējams dabūt katram, kurš vēlas šeit priekšā. Es varbūt īsi par to islamizācijas jautājumu. Es domāju, ka virknē mūsu sabiedroto jau ir konkrēts, teiksim, viņi atrodas konkrētā karstā okli ar islamu valsts Al-Qaida un tā tālāk. Tā kā tur nav jautājums. Tas vienkārši nav oficiāli izziņots, bet tas arī ir mūsu karš. Netiešā veidā tas ir mūsu apdraudējums, netiešais apdraudējums šajā brīdī. Es ceru, ka tas nepaliks nekad pa tiešo apdraudējumu. Tāpēc šis ir ļoti nopietns jautājums par mūsu potenciālajām dalībām dažādās operācijās, kas apkaro teiksim, kalifāta impērijas izplatību pasaulē, ja tā es varētu nosaukt. Paldies. Vēl kāds vēlas? Jā, lūdzu. Es tomēr konceptuāli ņemot vērā, ka Lundar kungis pārspēt nevarēšu, es sēdēšu varbūt. Tad situācija ir kāda? Es domāju, ka ja mēs runājam par to, ko Kalmas kungs minēja, tas ir nacionālā, ir runa par nacionālo propagandu, mēs varam saukt dažādu ideoloģisku audzināšanu, ja nepatīk vārds propaganda, bet šobrīd es domāju, ka ir jāreklamē šie te jautājumi gan Latvijas televīzijā, gan plašaziņas līdzekļos, un, protams, jautājums ir, kā mēs pie situācijas, kad ir brīva prese, varam likt viņiem
tomēr, teiksim, nesautīgi vai arī tieši otrādi ieguldot kaut kādu zināmu naudu, reklamēt zemesardzi, jo tas, ko jūs sakāt, ka Ziedot LV ir, nu tam jābūt tiešām, kā Kalmas kungs saka, uz katra stūra gandrīz vai jābūt šajā reklāmē. Un visas tās lietas, viņas jau nav unikālas, jā, viņas ir aprobētas praksē, un, teiksim, gan padomju laikā bija tas tēls, jā, vai tu esi pierakstījies brīvprātīgos, kas ir ņemts no amerikāņu savukārt onkuļu semu reklāmas, vai tu esi gatavs. Es domāju, ka tās lietas ir jāpropagandē, un, protams, valstī jārod līdzekļi šim, un, iespējams, tad var runāt arī tālākos soļus par attiecīgām vēstures mācībām, jums satversmes mācībām, godīgi sagot un nomainīt var pat viss, man liekas, ministrijas vadība, ministrijiem ir nelīdzīgi, viņa kokaina. Un šai gadījumā tā situācija ir tāda, ka ir jādomā šai virzienā tieši pie nacionālās ideoloģijas izplatīšana, jo tikai patriots spēs aizstāvēt valsts, vai spēc aizstāvēt valsts un ierakstot konstitūciju, tas jau neko nemainīs. Un šai ziņā es domāju, ka mēs ļoti, ļoti atpaliekam. Paldies. Paldies, ar to arī acīm redzot liekam punktu un atlikušās 5 minūtes mēs varam izmantot, lai privāti aprunātos, ja vien ir tāda iespēja un vēlēšanās. Nu ko, es domāju, ka pieliekot punktu, patiešām, man liekas, ka man kādā ziņā šis bija interesants 2 stundas, es domāju, ka gala rezultātā, patiešām cerēsim, ka tā valsts aizsardzības koncepcija nebūs vienkārši dokuments vai papīrs, bet tāds apsmadzeņošanas rezultāts gala beigās. Es domāju, ka mūsu šodienas diskusija to arī iezīmē. Paldies visiem, kur atnācāt, gan tajā pusē. Tiksimies citos, es pieņemu apspriešanas pasākumos. Lai jums visiem veicas. Paldies!